Mans vārds ir Mārtiņš Daugulis, un man šodien ir patiesa prieks būt nozīmīgā mirklī šajā diskusijā, jo mēs mēdzam teikt, ka divas lietas veido realitāti – vieta un laiks, kur tas notiek. Vieta gan simboliska, laiks arī ļoti un ārkārtīgi simbolisks, jo diskusija par bērnu un ģimeni un bērna iespējām atrasties ģimenē šobrīd Latvijā droši vien ir tajā augstākajā informācijas samazglojuma punktā. Informācija no masu medijiem, jauni jēdzieni kā sistēmas bērns, kas ir bijuši seni, bet nu, tie ir atjaunināti un tiem piešķirta cita jēga. Un man ir milzīgs prieks, kā jau es minēju, būt šeit klāt, lai mēs šodien runātu par padziļinātu skatu šajā jomā. Es mazliet pīkstu, tas mani pašu mazliet traumē, vai mazliet klusāk varbūt. Paldies. Un reizē man ir arī, es atzīšos, ir dīvaini sākt svētdienas diskusija ar tekstu, man ir ļoti bail. Un bail man ir par to, ka mēs esam iepriekšējā gada nogalē sasnieguši tik augstu pīķi sarunā par tematu un labdarības akcijās un karstās diskusijās un dažādās diskusijās. Man bail, ka tas nenoploka kādā mirklī. Un tāpēc ir liels prieks, ka šodien mēs tematu ne tik ļoti kvantitatīvi pastiprinām, cik padziļinām, mēģinot pietverties tam būtiskajam, tai pieredzei, kas tad īsti arī ir ģimenē. Mazliet atkāpties no sistēmiski institucionāliem risinājumiem ar atrast, ar kuru izrēķināties, un varbūt ar kuru izrēķināties vēl vairāk un tamlīdzīgi, bet kā tas, kā bērns, ģimene un šīs te sajūtas, kā viņas miedarbojas ar stereotipiem, kas ir sabiedrībā un kā mēs to varam mainīt. Mums ir brīnišķīgas runātājas šajā rītā un par viņām es pastāstīšu mazliet pēc brīža. Es vēlos šobrīd dot vārdu tā kā namatēvam, Linardam, draudzes mācītājam, kurš mums dos ievadvārdus. Līdzīgi kā devis pajumti šajā rītā. Oh, es meklēju, kā izteikties skaistāk, sanāca kā bija. Lūdzu. Esiet sveicināti, mans vārds ir Linards Rozentāls, esmu Rīgas Lutera draudzes šobrīd virsmācītājs, tātad viens no mācītājiem. Man ir tiešām prieks redzēt tik daudz jūs šeit, šajā pēcpusdienā. Mēs ar prieku uzņemam šo tēmu arī savā vidū. Viena no lietām, kas šeit samērā regulāri notiek, ir tādi semināri par genogrammu, proti cilvēki gatavo pirms tam savas dzimtas stāstu, grafisku attēlojumu, genogrammu, ar domu, ka tiek zīmēts ne tikai fakti, bet arī attiecības, kas ir trijās vai četrās paudzēs, ko cilvēki apzinās, un tad šajos semināros cilvēkam katram ir vesela stundu laiku, lai par to stāstītu. Un es esmu dzirdējis ļoti daudz šo stāstus, vismaz kāds 20 vai 30, un man ir ar vienu nācies sastapties ar to, ka cilvēka dzīves stāsta lielākie samazglojumi, lielākie tādi samuģinājumi dažādu iemeslu dēļ rodās bērnībā. Un tur vajag ļoti maz, lai kaut kādi fundamenti un pamatu uzticēšanās saņemtu tādas plaisas un lūzumus, kuras pēc tam cilvēki visas dzīves garumā ar tiem nevar tikt galā un mēģina kaut ko tur iesākt. Un tāpēc, es domāju, arī šī tēma ir ārkārtīgi svarīga, jo mēs visi nesam sevī samazglojumus, bet kā darīt, vai mēs varbūt neveicinātu, vai viņi būtu vairāk, vai mēs mēģinātu kaut kā, nu, kas ir, tas ir, bet ka mēs nebūtu tie cilvēki, kas kaut kā vēl vairot šo samazglojumus. Un otra lieta ir svētības, jo katra cilvēka dzīve sākumā ir liela svētība. Mēs, tā ir man dziļa pārliecība, mēs rodamies no svētības. Mēs nesam sevī šo labo, šo svētību, un tās svētības vienmēr ir vairāk. Vienmēr ir vairāk, un tas labais mūsos, viņš palīdz arī mums tikt ar šiem samazglojumiem galā, jo tas, ka mēs esam, liecina, ka labā ir bijis vairāk. Un tas, ko es gribētu vēlēt arī visai šai iniciatīvai, visam šim ne tikai pasākumam, bet ka šī tēma ir pacēlusies sabiedrības apziņā,
ka patiešām tās svētības, kas ir šajos bērnos, viņas var tikt sasietas ciešāk un nostiprinātas, bet tie samazglojumi, kas ir radušies un kas ir radušies šīs sistēmas vai kādu citu dēļ, ka šie samazglojumi raisītos vaļā. Un ja arī šis brīdis ir tāds, kur kādu samazglojumu var raisīties vaļā no tā, ko jūs varēsiet un gribēsiet darīt, tad tā ir liela lieta. Tā kā vēlreiz liels prieks jūs redzēt un lai jums labi izdodās šajā 15 dienā visā, ko jūs darīt. Paldies. Paldies, paldies liels. Un par darba kārtību, tad katra runātāja mums runās 15 minūtes un uzreiz pēc katras runātājas mēs arī varēsim uzdot jautājumus un vēl noslēgumā būs arī paneļa diskusija, kur mums piebiedrosies organizācijas plecs pārstāvi. Līdz ar to mēs arī aicinām, lai šīs dienas saruna būtu tiešām ne runa, bet saruna un iesaistīties arī ar saviem viedokļiem un domām un pieredzēm. Un sāksim mēs šodien ar pieteikumu, jo panelis, kā angliski saka, very distinguished, es nolasīšu, kas mums šeit ir. Un tātad pirmām kārtām Elīna Bataraga, tad, kad es jūs nosaucu jūs vārdu, jūs mājiet, lai atslodzētu emocionālo spriedzi, kas ir jūs, tā kā Anglijas Karolīna, ļoti labi. Elīna Bataraga, žurnāliste, audžu mamma, bloga, manas debes autori. Evita Puriņa, žurnāliste, darbojas Rebaltika, LSM, ir... Oj, un ko vēl ne? Labs cilvēks, Baltijas mediju izcilības centrā audžu mamma. Linda Baļčūna, teoloģe, viena no zvanieku māju dibinātājām labklājības ministra padomniece un kļuvusi par aizbildni un adoptējusi meitiņu. Estere Zemīte, gleznotāja, sociālā pedagoģe, adoptējusi ģimenē vienu bērnu un kļuvusi par aizbildni jaunietim no Gambijas. Un sāksim mēs ar Lindu Baļčūni. Un temats mums, protams, dažādas iespējas, kā palīdzēt bērnam ārpus ģimenes aprūpes formas, tuvplānā zvanieku māju stāsts un arī mīti par bērna ienākšanu ģimenē. Tātad šodien runājam tuvplānā. Lūdzu. Ir ieslēgts. Vajadzētu būt. Vairs nav. Ir. Pamēģināsim vēlreiz pretējā virzienā. Jā. Paskatīsim. To es nemācēju. Paldies. Labdien visiem. Priecājos šeit būt un patiesībā esmu ļoti pagodināta būt starp tik daudz cilvēkiem. Uzreiz gribu teikt, ka manī vienmēr ir bijusi pārliecība un arī zvanieku māju darbā. Mums šī pārliecība ir katru dienu, un šī diena ir vēl viens apliecinājums šai pārliecībai, ka Latvijā ir ļoti daudz atsaucīgu, palīdzēt gribošu un labu cilvēku. Un to es redzu, jo šodien ir pilna zāle. Paldies, ka jūs esat šeit. Es gribētu pastāstīt par trīs lietām. Es ceru, ka es ka man norādīs, ka tās 15 minūtes iet pāri. Jā, man ir ļoti, man blakus sēž forši cilvēki, un kas arī daudz ko jums grib pastāstīt, un es negribu aizņemt visu ēteru, jo man, es varētu stāstīt un stāstīt daudz. Bet tās trīs lietas, pavisam īsi, es gribētu ieskicēt zvanieku māju stāstu, un tad tā drusku iezīmē dažādos ceļus, kā bērns, pamestais bērns var nonākt ģimenēs. Un trešais par mītiem, nu tas būs viens, tā patiesībā būs tāda ceļa maize jums no manas puses. Tas pirmais tad par zvanieku mājām, par viņām jau ļoti daudz ir rakstīts un jūs vēl ar vienu varat sameklēt internetā, un es nu pat šorīt skatījos, ka Jāņa Rozgrantnīca internet lapā vēl var iegādāties zvanieku māju stāstu grāmatu, ko sarakstījis Tatjana Žagar-Vītiņa. Tur ir visas, tur ir zvanieku māju stāstu sākums un personiskās un smalkās detaļas par to, kā katrs bērns ir ienācis
zvanieku mājās, zvanieku ģimenē. Sākums bija 2001. Gads. Vienās lauku mājās, pavisam dziļi laukos, Skujenes pagastā. Un tas svarīgais ir, ka neviens nebija neko tādu plānojis. Tas nebija projekts, neviens neko nebija izrēķinājis un aprēķinājis, ko tas prasīs, ko tas maksās, kas būs jāmaina, kas būs jāceļ, kas būs jāpārbūvē. Tas bija pilnīgi nejauši. Un tas raksturo faktiski zvanieku māju principu arī šobrīd, ka mēs atsaucamies tām palīgā saucienam, ko mēs sastopam mūsu ceļā. Es priecājos, šeit arī sēž zvanieku māju draugi, kas arī tieši tāpat ir atsaukušies palīgā saucienam un uzņēmuši kādu bērnu savā ģimenē. Viņi sēž tepat pirmā rindā. Tātad zvanieku mājas tās sākās ar vienu svešu vīrieti, kurš klauvēja pie šīm lauku mājām un lūdz palīdzēt, jo viņam ir pazudis 4 mēnešus vecs zīdainis. Viņam, protams, tūliņ devās palīgā mācītājs Juris Cālīts ar savu sievu, un tā viņi aizsāka šo stāstu, ar ko sākās zvanieku mājas. Tobrīd tās vēl nebija zvanieku mājas. Biedrība tika dibināta faktiski tikai 2002. Gadā, un arī mana pievienošanās ir šai 2002. Gadā. Es studēju teoloģijas fakultātē un kādu dienu uzzināju, ka mans skolotājs, mans pasniedzējs Juris Cālīts, pērk pampers un bērnu pārtiku un ved kaut kur 100 kilometrus no Rīgas, kaut kur dziļi laukos, un es tā vaicāju, kas tur viņam notiek, un viņš teica, nu, varbūt, ka tu var atbraukt kādas dienas palīgā, un tā es iekļuvu šajā stāstā, kas sākās ar 3 bērnu ģimeni. Mums bija ideāls salīmēt vecākus ar viņu bērniem kopā. Mēs to mēģinājām 4 gadus, un diemžēl mums tas neizdevās. Ar bērniem šobrīd viss ir kārtībā, viņiem ir jauna ģimene jau ilgu laiku, bet mammīte, diemžēl, ir ļoti bēdīgā situācijā. Jā, nu tas ļoti strauji izvērsās arvien lielākos apjomos un apmēros. Pēc tam ienāca mūsu ģimenē 9 bērni no vienas citas ģimenes, tad kāds zīdainis, tad vēl kāds zīdainis. Tad mēs uzzinājām, ka vienam no šiem zīdainiem bērnu namā ir 2 brālīši, un tā zvanieku māja piepildījās arvien pilnāk. Un šobrīd mēs to dēvējam jau faktiski par zvanieku kopienu, jo tā apvieno, tur dzīvo vairāki pieaugušie, kuram katram aizbildnībā ir kāds bērns. Un tā ir zvanieku māju ikdiena šobrīd Vaives pagastā, citā vietā. Tādā veidā arī manā ģimenē ienāca 2. bērns, un kad es kļuvu par aizbildni, un tas arī ir zvanieku māju sākums, un faktiski tāds mēs atklājām, mēs jau nebijām, tā kā es teicu, nerakstījuši projektu, nepētījuši likumus, bet mēs atklājām, ka vienā no Latvijas pamatlikumiem civila likumā ir šis skaistais ieraksts par aizbildni. Tātad aizbildnis ir tas, kurš stājas pamestam bērnam vecāku vietā. Un tas nozīmē, ka viņš pilnā apjomā pārņem vecāku pienākumus un tiesības, un tas ir tāpēc, lai viņš varētu aizstāvēt šo bērnu. Un jā, tādā veidā manā ģimenē ienāca 2. bērns, maza meitenīte, un
Tā kā es esmu pati aizbildne, un pēc kāda laika mēs arī, tad, kad bērns bija kļūst juridiski brīvs, tad arī mēs viņu adoptējām. Un te es gribētu pāriet un pastāstīt par šīm, par šiem dažādiem ceļiem, kā bērns var ienākt ģimenē, un aizbildnība ir viens no tiem. Šodien es negribētu stāstīt par adopciju, tāpēc kā adopcija ir tā, ko visi tomēr zina. Nu, vismaz šo te vārdu, un arī tāpēc, ka adopcija ir tāds augstākais punkts, tad attiecību galējā fāze, nu, ja tā var salīdzināt, tā kā laulībās, tā ir laulība ceremonija, kur, kur juridiski viss tiek saslēgts. Un, tas arī, un arī tā nes tādas zināmas izmaiņas attiecībā uz bērnu. Bet tie svarīgie ir šie dažādie ceļi, kā bērns var ienākt ģimenē un sākt veidot attiecības, jo, lai līdz laulībām tiktu, vajag attiecības. Un sākšu ar to vienkāršo, un līdz šim viņa arī ir tā mazāk izskanējis, bet nu pat ar šo te mēdiju uzmanību, ar pleca piedzimšanu, arī vairāk ir šīs informācijas par viesģimeni. Un tas ir viens no veidiem, kā var palīdzēt, teiksim tā, šeit es gribētu divas lietas. Tas ir veids, kā ļoti uzmanīgi un lēnām tuvoties bērnam, kurš palicis bez savas ģimenes, un otrs, ka, manuprāt, šis ir ļoti labs veids, kā palīdzēt tieši pusaudzim, tādam lielākam bērnam, ne par maziem bērniem runa. Jo likumā arī tas ir noformulēts, kā viesģimene ir tātad viena persona vai laulāts pāris, kuri ir saņēmuši attiecīgi izvērtējumi savā bāriņtiesā, un viņi var doties uz bērnu namu un ņemt, sadraudzēties ar kādu no bērniem un ņemt pie sevis pa brīvdienām uz mājām. Un to es redzu kā ļoti labu veidu, kā lēnām siet šīs attiecību saites, lēnām sadraudzēties, lēnām iepazīties, jo jārēķinās jau, ka šim lielākajam bērnam ir milzīgs mūris uzbūvēts apkārt, un lai tam izlaustos cauri, lai iekarotu viņa sirdi, vajag laiku. Tas ir viens. Tad otrs ir ļoti plaši jau izskanējušies, un es domāju, arī jūs noteikti viss par to esat dzirdējuši, tā ir audžu ģimene. Un audžu ģimene ir ļoti skaists veids, kā palīdzēt bērniem, un man blakus sēž audžu mammas. Un, bet šeit es varbūt tā gribētu pavis tā mīļi paskaidrot, ar ko tas atšķirās no aizbildnības, jo es pilnīgi saprotu, kāpēc tas tiek jaukts, un audžu ģimene, audžu vecāks tiek lietots, ļoti daudz cilvēku lieto viņu arī šajā vispārīgajā nozīmē, ka ikviens arī adoptētājs ir audžu vecāks. Tātad tāds cilvēks, kas ir pieņēmis savā ģimenē bērnu, kurš ir palicis bez savas ģimenes, bet tādai skaidrībai tas, ko mūsu likumdošana nosaka, audžu ģimene ir vairāk profesionāla izvēle. Tas ir, ka tāpat kā skolotājs, tāpat kā treneris uz laiku sasaistās ar konkrētu bērnu vai bērniem un sniedz viņam palīdzību. Tāpēc audžu ģimenei arī ir jāiziet kursi, un gada nogalē bija ļoti skaista ziņa, ka 95 jaunas audžu ģimenes ir izmācījušās, es nezinu, vai visām jau ir tas apstiprinājums no bāriņties. Tā ir ārkārtīgi skaista ziņa, un tā izmaiņa, kas šogad nāks, tiek paredzēts, ka no audžu ģimeņu vidus aicinās ģimenes, kas vēlētos kļūt par specializētām audžu ģimenēm, un tur būs sava veida gradācija arī, savādāks atalgojums, un tas būs tiešām tāds profesionāls darbs jau. Un tad šī vēlreiz atgriežos pie trešās, ko es jau pieminēju, ir aizbildnība, un
tādā ziņā, salīdzinot ar auģu ģimeni, es teiktu, ka nevienmēr tie cilvēki, kas izvēlās kļūt par aizbildni, varētu būt auģu ģimeni. Aizbildnis varbūt vairāk ir cilvēks, kurš vienreiz, divreiz mūžā izdara šo te izvēli, jo šī ir ilgstoša, ilgtermiņa aprūpe bērnam. Un ir divi veidi, kā kļūt par aizbildni. Viens ir, ka jūs uzzināt kādu konkrētu bērnu un piesakaties bāriņtiesā, ka jūs lūdzat, lai ieceļ tieši šim bērnam par aizbildni. Bet otrs, ja arī jūs nezināt nevienu konkrētu bērnu, kam palīdzēt, kam jūs vēlētos dot mājas, tad jūs varat lūgt savai bāriņtiesai, lai viņi vispirms dod izvērtējumu, ka viņi jūs izvērtē, vai jūs atbilstat, vai jūs varēsiet veikt aizbildņu pienākumus, vai jūs aptverat, ko tas viss prasa un cik tas viss ir apjomīgs un liels. Un tā skaistā ziņa par aizbildnību ir tajā arī, ka šī ir ilgtermiņa aprūpe bērnam, tātad tiek pilnībā viņš tiek aizsargāts, viņam tiek sniegtas mājas un ģimene, bet viņam netiek atņemta viņa identitāte. Un šis ir viens no tādiem, es negribētu varbūt viņu saukt par mītu, bet neizrunātiem jautājumiem saistībā ar adopciju, jo adopcijā tiek izmainīta bērna identitāte. Un tas nevienmēr ir viegli, un tas ir tas neizrunātais, es domāju, visiem varbūt kaut kā tā līdz šim ir izskanējis, kā adopcija, jā, tas ir ļoti skaisti, tas ir brīnišķīgi, bet ir jāpatur prātā, ka tas ir sevišķi no lielākiem bērniem, kuri atminas savus izcelsmi, atminas kādu savu vecmāmiņu, brālēnu, māsītes, kādus draugus, viņiem tas ir grūts solis adopcija, jo viņu pagātne faktiski tiek ielikta dziļā atvilknē, nogriesta, jo viņu dzimšanas apliecībās adoptētāji tiek ierakstīti kā mamma un tētis, viņu mamma un tētis, tātad vecā dzimšanas apliecība vairs neskaitās, un tas ir diezgan grūts un uzmanīgi veicams solis. Bet aizbildnībā bērns saglabā savu identitāti. Protams, cita lieta, pavisam cita lieta ir par maziem tiešām zīdaiņiem, un, kuri faktiski jau no mazotnes ieaug jaunajā ģimenē. Un, bet tas es negribu tāpēc noniecināt adopcijas skaistumu, jo tas ir arī, protams, skaistais, ka bērns ieaug šajā jaunajā ģimenē, arī šajā juridiskajā veidā. Un tad pats pēdējais, es ceru, ka man vēl ir laiks, viens no mītiem, jeb stereotipiem, jeb tādiem nospiedumiem mūsu sarunās un domās, un ko es tās saklausīju arī no daudziem cilvēkiem, kas ir vaicājuši par kā uzņemt bērnu ģimenē, ir tāda vēlme un paļaušanās uz savām sajūtām. Un es esmu dzirdējis, ka cilvēki tā saka, nu, ja es ieraudzīšu to bērnu un es jutīšu, ka man ir tas klikšķis, ka tas ir mans bērns, nu, tad jā, tad ir skaidrs, tad es izdarīšu to lēmumu. Un tad mēs sakam, uzmanīgi, nevajag visu lēmumu pieņemšanu uzlikt uz sajūtām. Un šeit es gribu teikt, ka tas palīdzošais nav šī te sajūta vai gaidīšana, ka būs klikšķis, jā, šis ir mans bērns, bet tas palīdzošais ir tad, kad jūs domājat nevis par sevi, bet kad jūs domājat par bērnu, kad jūs binokli aizgriežat no sevis prom un skatāties uz bērna vajadzībām. Es dzirdu, ka ļoti daudz cilvēku, un tas ir normāli un saprotami, domā par to, kā man būs, kā mana dzīve mainīsies, vai es to varēšu,
ko tas no manis prasīs, vai tā nav pārāk liela atbildība man, un tad, kad izskan šis vārds atbildība, tad jau ir daudz soļi, jau cilvēks ir pakāpies faktiski atpakaļ, bet es saku, neuzdodiet lūdzu šos jautājumus, paskatieties uz bērnu, paskatieties, kas ir viņa vajadzība, un viens jauns aizbildnis no zvanieku mājā, mācītājs Ivo Roda, viņa aizbildnībā ir pusauga meitene, viņš ļoti skaisti to noformulēja, jo lielāka ir vajadzība, jo vieglāk man ir palīdzēt un atsaukties šai vajadzībai. Un tad es tā iedomājos, nu, es domāju, mums nav nevienam problēma tā iedomāties, kara apstākļus, un jūs ejat un redzat, ka tur klīst viens pamests bērns, nozaudējies, izmisis. Jums taču nav šaubu par to, kas ir viņa vajadzība, kas ir viņa eksistenciālā vajadzība. Un tieši tāda pati vajadzība ir ikvienam šā brīža Latvijas bērnam, kuram nav mājas un ģimene, ka viņam ir vajadzīga šī drošība, šī eksistenciālā drošība, kas ierakstās dziļi kaulos, un kāpēc mēs varam justies labi un būt laimīgi. Tā ir tā bērna vajadzība, un ja mēs saskatām to, mums ir daudz vieglāk palīdzēt, daudz vieglāk atsaukties šai palīdzībai. Un tāpēc vēlreiz es tā atgādinu, negaidiet to klikšķi, jo tā ir skatīšanās uz sevi, aizmirstiet, skatieties uz bērnu, un tad jūs saredzēsiet vajadzību, un vai jūs varat palīdzēt. Paldies, liels! Paldies! Aplaus! Linda, mums ir arī laiks kādam vienam, diviem jautājumiem no zāles, ja tie šobrīd mums ir. Vai varbūt pēc tam? Tieši tā, mēs arī tad turpinam, padziļinam tēmu ar Ēsteri Zemīti un stāsts par to, kā viņa kļuva par aizbildni 5 mēnešus vecam bērnam, pēc tam par adoptētājiem un arī par kādu stāstu, kas saistās ar aizbildniecību 17 gadus vecam jaunietim no Gambijas un būtiskākais cerībām, bailēm un realitāti visā šajā sakarā. Lūdzu. Labdien, man sauc Ēstere. Esmu ļoti priecīgi būt šeit šodien. Šī draudze man ir ļoti, ļoti mīļa, jo es šajā draudzē biju daudz gadus, viss man jaunība šeit ir pagājusi, un daudz, daudz svarīgi notikumi ir bijuši šajā draudzē. Es domāju, viss skaistākie notikumi manā jaunībā saistīti ar šo vietu un Tornikalna baznīcu un Tornikalna draudzi. Jā, bet pastāstīšu par to, kā es kļuvu par aizbildni. Es domāju, ka tas nu, vienā ziņā, protams, arī ar draudzi ir saistīts. Bet es domāju, ka kaut kādi impulsi jau nāca no manas bērnības, jo es pat esmu uzaugusi ģimenē, kur ir viens bērns ir adaptēts, mans jaunākais brālis. Un es domāju, ka tas kaut kādā ziņā ir darījis man tādu atvērtu, lai es varētu arī kļūt par aizbildni. Bet ir ļoti ilgs laiks man bijis vajadzīgs, lai es nonāku līdz tam, lai, kā Linda teica, ja, pavērstos no sevis pret to bērnu un saredzētu tā bērnu vajadzības, ne tikai tās, nu, to savu atbildību un savas iespējas un varēšanu. Un, ja es pareizi atceros, tad es kaut kādā 2004. Gadā pirmo reizi aizgāju uz bāriņties un pieteicos, ka es vēlos kļūt par aizbildu nekonkrētam bērnam, nezinot nevienu bērnu. Un tad arī bāriņties nedaudz tā izbrīnīti, bet, nu, atsakot, deva man tos visus vajadzīgos. Nu, jā, es izgāju, protams, visas tur tās procedūras, kas bija jāaiziet. Un arī deva man šo te aizbildu statusu. Un, jā, un kad es prasīju, tad kā es varētu nokļūt līdz kādam bērnam, tad viņi teica, nu, ir tur viens bērns tur tajā bērnamā un vēl viens bērns ir citā bērnamā. Un iedeva man atļauj doties tiem bērnamiem. Kad es aizbraucu tiem bērnamiem, tad es atceros, ka man ieved tādā lielā telpā, kur bija daudz bērnu. Bija daudz, es domāju, vairāk kā 10, varbūt 15. Un tad es biju tik ļoti apjukusi, jo viņi tā kā, es saku, jā, un tad
kā man tas ir tagad jāsaprot. Viņi saka, nu tur tā meitenīte, tā ir tā, ko jūs varētu paņemt. Un tas bija tik ļoti man tā šokēja, jo es redzēju tur daudz bērns, es saku, un kas ir ar pārējiem bērniem? Nē, uz tiem jūs neskatāties, tie nav priekš jums, nē. Un jā, es zinu, ka ja tas man ļoti toreiz kaut kā satrieca, nevarēju toreiz pieņemt šo te lēmumu. Šodien, protams, nožāloju to, ka es neesmu paņēmusi to bērnu vai kādu vēl, kuras bija, bet skatīties, bet tas nebija tas, nu, acīm redzot, nebija tās īstais brīdis. Un tad attiecīgi arī bāriņties par mani vairs nelikās nezinis, kad es biju pateikusi vienreiz to nē, un tad arī vairāk arī nekādi, par to es arī biju ļoti pārsteigta, ka nekādas ziņas par bērniem vai par iespējām kādu bērnu paņemt arī es nesaņēmu, un tā es drīz pēc tam arī pēc pāris gadiem pati apricējos, man piedzima bērniņš, un tad jau arī ar vīru mēs nolēmām, ka, nu, kad mēs ņemsim bērnu aizpildnībā noteikti. Tas jau bija tad, kad es jau iepazinos ar zvanniekiem un arī zvannieku tādā kopienā mazliet palēnām iesaistījos un sadraudzējos. Un tad arī Jurim Cālītim 12. Gadā, man liekas, es arī teicu, ka tad mēs būtu gatavi kādu bērnu paņemt. Un tad uzreiz man bija konkrēts bērns, par kuru pastāstīja konkrētas 5, tad toreiz viņš bija 3 mēnešu vecs puika, kas bija bērnamā. Atlika vienīgi atkal kārtot dokumentus, jo, protams, ka tas, ka man bija pirms 10 gadiem, nepilniem, pirms 8 gadiem, man bija aizbildes status, vairs neko nenozīmēja un bija vēl vienreiz jāiet tās pašas procedūras, tāpat pie psihologa un visi pārējie dokumenti jākārto, lai es varētu kļūt par aizbildni. Šim 3 mēnešu veciem bērnam viņš nebija juridiski brīvs, tātad tur attiecīgi arī bija iespēja tikai kļūt par aizbildni. Un toreiz gan bija tā, kad es aizgāju pirmo reizi, jā, tad bāriņties arī, kā tas bija, vispirms bija jāprasa tai bāriņtiesai, kurai bija šis bērns piederīgs, tad bija jāprasa atļauju viņu apciemot, tā tas bija, un tad es arī dabūju šo te atļauju, neteikšu, ka tas bija viegli, bet dabūju to atļauju, jā. Bet man Linda, jā, šajā te procesā, man Linda ļoti, ļoti palīdzēja, tiešām tas bija tajā pirmajā reizē, kad tas bija pirms tiem, tajā 2004. Gadā man īsti nebija neviena tāda atbalsta, bija tikai tā bāriņties, kas tā jocīgi uz mani skatījās, un tad tajā bērnamā arī viss tā jocīgi skatījās, un īsti neviens nebija kā atbalsts, bet tagad bija Linda, kas man ļoti atbalstīja un palīdzēja tajā procesā un iedrošināja iet cauri tam. Kaut arī, teiksim, es domāju par sevi, ka es biju jau beigusi sociālā darba augšskola, man bija tāda sociālā darbinieka izglītība, sociālā pedagoga izglītība, un es tā kā pati daudz biju strādājusi jau šajā te jomā. Tomēr tā nedrošība ir tajā procesā, kad es iesaistos un esmu izvēlējusies kļūt par aizbildni. Un ir ļoti labi, kad ir kāds cilvēks blakus, kas tā kā tam pats ir izgājis cauri un zina visu to procesu. Un ļauj neapstāties un nenobīties. Jā, un tad es arī, kad pirmo reizi Gati satiku savu bērniņu, viņam bija 3 mēneši, un man viņu vienkārši ielika rokās, un te viņš bija. Viņš neizskatījās tā, kā es biju iedomājusies. Tas nebija tā, bet tajā pašā laikā es domāju, ka vienkārši es biju tam pavisam pilnīgi noteikti gatava, un man bija pat vienalga, kā viņš tieši izskatīsies, kādā krāsā viņam būs mati un acis, un cik viņš būs tievs vai resins. Tāpēc arī, jā, tas bija ļoti skaisti. Un tad pagāja 2 mēneši, kad es vienkārši regulāri un, protams, kopā ar savu vecāko bērnu, Jāni, mēs gājām uz šo, un arī savu vīru, gājām viņu regulāri apciemot tur bērnamā, un visu laiku uztraucos kaut tas tikai ātrāk, jo ir tā sajūta, kad es to bērnu esmu pieņēmusi, jau tas ir mans bērns, un tad ir vienkārši ļoti briesmīga sajūta, kad viņš visu laiku ir tajā bērnamā, ka es viņu nevaru paņemt mājās šajā pašā brīdī.
kaut arī viņš manā apziņā ir jau mans bērns. Jā. Nu jā, bet nu, tie bija 2 mēneši, kad mēs vienkārši varējām tikai iet ciemos, kamēr visi dokumenti bija kārtībā un visādi arī to procesu centāmies pātrināt, lai tas, cik nu tas bija mūsu spēkos, lai viņš būtu ātrāk mājās. Nu lūk, un tagad viņam jau ir 5 gadi, kad viņam bija kādi 3 vai 4 gadi, viņš arī kļuva juridiski brīvs, ātrāk kļuva juridiski brīvs, bet mēs adoptējām, kad viņam bija kādi 3 gadi. Jā, viss ir ļoti jauki, brīnišķīgs bērns, es tikai to varu pateikt, ka viņš ir ienes mūsu ģimenē ārkārtīgi daudz prieka, ārkārtīgi daudz harmonijas, tādas stabilitātes un tādas saulaina optimisma. Un jā, visnotaļ esmu ļoti laimīga par viņu. Par tām bailēm, tad, man liekas, ir mazliet pastāstīt par tām bailēm, kas man bija. Un viņas īstenībā bija nu, tādas tiešām sadomātas bailes. Ja. Un tāpēc ir labi, kad ir kāds blakus, kas to arī tā pasaka, ka tās viss ir tikai manas bailes. Jā, es domāju, ka vēl es atceros, ko es gribētu pastāstīt, es domāju, ka tā varētu būt daudziem. Kad, jā, ka tas bērna var būt kaut kāds ārējais izskats vai kaut kas neatbilstām gaidām, ko es esmu gaidījis. Man bija, piemēram, pēc tam, kad mēs jau bija mājās bērns, man bija tādi sapņi, tādi ļoti dīvaini sapņi, kuros es redzēju, kas bija saistīts droši vien ar tām bailēm, kāds viņš būs, kad viņš būs liels. Un es redzēju kaut kāds tāds, viņš ir kaut kāds ne tāds, kā es esmu iedomājusies, kaut kāds, nezinu, briesmonīts vai kaut kā tam līdzīgi. Ja. Nu, izklausās tā ļoti muļķīgi šobrīd, bet es domāju, ka tas ir tāds process, kam ir jāaiziet cauri, kamēr es viņu pieņemu. Tas nenotiek tā kā, tieši kā Linda arī saka. Ja. Tas nav tā, ka ir kaut kāds tāds klikšķis un es uzreiz viņu tā iemīlu šausmīgi. Ja. Protams, tas ir, nu, mazs bērniņš, ja kurš zīdainītis ir ļoti jauks un skaists, bet un arī lielāki bērni ir ļoti jauki, bet nav tā, ka es arī teiktu, ka tas nav, ka nav jāgaida tas, vajag tas klikšķis, jo tas notiek vienalga, viņš, nu, jūs viņu iemīlēsiet jebkurā gadījumā. Un, jā, es domāju, ka arī to klikšķis arī gaidīs, starp citu līniju, jo mana mamma stāstīja par to manu brāli, ka viņa, jā, man aizmirst to pateikt, bet es atceros, man nu, kaut kā ir iesēdies atmiņā tas stāsts, ko māma mums stāstīja par manu brāli. Jo, es, protams, mēs vienmēr zinājām, ka viņš ir adoptēts. Viņa paņēma, ka viņam bija 1 gadiņš, un man tad bija 2 gadiņas. Protams, nu, pati neatceros to laiku, kad viņa paņēma. Bet es atceros to māmas stāstu, ko viņam stāstīja, ka viņa ieraudzīja manu brāli bērnu namā pirmo reizi, un ka viņai uzreiz bija skaidrs, tas ir mans bērniņš, viņš ir mans. Un ka viņš ielica viņai rokās un teica, mammu, mammu. Un tad, nu jā, tas ir ļoti skaists stāsts, un tā arī bērniem, es domāju, ir jāstāsta, jo tas ir ļoti skaists priekš bērniem, un es tieši tāpat arī stāstu saviem bērniem. Tā kā tas stāsts ir ļoti skaists, bet es domāju, tā, ka mēs izaugam, tad mēs saprotam, ka, nu kā Linda saka, ja, tas emocionālais tām emocijām, tas nav tikai. Es tikai gribēju piebilst, ka tas neizslēdz. Kad es neizslēdzu, ka tas klikšķis var būt, bet uz to nevajag koncentrēties. Jā, protams, jā, tas klikšķis var būt, jā. Noteikti. Tad tas bija par Gati. Par puisi no Gambijas. Ir mazliet viņa cita stāsts, nezinu, ir vēl laiks bišķiņ, jā, pastāstīt par jā. Puisi. Jā. Džalo. Džalo ieradās Latvijā, kad viņam bija 15 gadi, 16 gadi laikam. Jā, 16, 15. Gada beigās. Un viņš ieradās nu, tā kā tādā nelegālā veidā, līdz ar to viņš nonāca muciniekos, un tur viņam atteica gan bēgļu statusu, gan alternatīvo statusu viņam tika atteikts, un viņam tika uzrakstīta izdots izbraukšanas rīkojums. Tas nozīmē, ka viņam ir jādodās prom no šīs valsts atpakaļ uz Gambiju. Bet tad tika konstatēts, ka viņš ir bērns, un nu, to konstatēja juristi, pie kā viņš vērsās pats. Viņš vērsās pie juristiem šeit, pie cilvēktiesību centrā, un tur arī juristi tad viņam attiecīgi viņu aizstāvēja un uzrakstīja tādu pilsonības migrācijas pārvaldē, izdarīja tādu dokumentu, var cikot, ka ir jāņem vērā to, ka viņš ir bērns, un ka tur Gambijā nav neviena iestāde, kas varētu viņu saņemt pretī. Un tad viņš tika ievietots auģu ģimenē. Un, protams, tas, nu, tā izraidīšana tika atlikta līdz viņa pilngadībai. Tātad, kad būs pilngadīgs, tad jau tu vari doties atpakaļ.
Nesoties uz to, ka tur nav kur atgriezties, priekš viņa nav tur ne mājas, ne kaut kāda iestāde, kas viņu varētu paņemt, ne kaut kas tāds. Un audžu ģimenē viņš tika ievietots, nu jā, kaut kad arī 16. Gada sākumā, vai, nu, kaut kādā brīdī viņš tur bija, bet tā audžu ģimene arī ļoti labi apzinājās, ka viņa neko viņa labā īsti nevar izdarīt, jo būtībā bāriņtiesa paliek pār viņu. Visu laiku ir bāriņtiesa, kas par viņu bija atbildīgi par Džalo. Un bāriņties savukārt īsti nezināja varbūt vai negribēja vai varbūt, ka gribēja, bet īsti laikam nezināja, kā viņam palīdzēt, kā tos izdarīt tā, lai viņš varētu palikt Latvijā. Un tad tur viņš pats Džalo vērsās pēc palīdzības dažādās institūcijās un arī grib palīdzēt bēgļiem organizācijā. Un tad caur to tas nonāca līdz manīm, kad viņu vienkārši atveda pie manas ciemos un teica, te ir Džalo, un tas ir dzīvības un nav jautājums, ja tu viņu paņem, un tu būtu var viņu paņemt aizbildnībā vai adoptēt, tad varbūt viņš arī, tad viņš varēs palikt Latvijā, un ja nē, tad visticamāk, ka viņam būs, nu nezinu, kur viņš vienkārši paliks, tad jā. Un tāpēc es pateicu jā, nu, kā es domāju, nu, jebkurš cilvēks tā būtu droši vien izdarījis. Un tad bija jānokārto tie juridiskie jautājumi, un tie nebija vienkārši, īstenībā bija ļoti sarežģīti. Es kļuvu viņam par aizbildni, tur juristi ļoti daudz savā starpā, tur dažādi juristi iesaistījās, gan cilvēktiesību centrs, gan, kas man vēl tur palīdzēja tajā sakarā, tur vēl bija vairāki juristi, tagad man mazliet piemirst no zvanniekiem arī, bet vēl bija, kas savā starpā tur mēģināja saprast to jautājumu, kā tur pareizāk darīt, bet no pār aizbildni es varēju kļūt, un tā es arī kļuvu. Jā, Džalo nebija personas kods, protams, šeit Latvijā, kad viņš pirms es viņu paņēma aizbildnībā, un tad mums tur bija jānokārto tas personas kods, kamēr mēs līdz tam tikām, tur bija ļoti sarežģīti, bet kaut kā dabujām to personas kodu un dabujām termiņu uzturēšanās atļauju. Un pēc tam viņš arī sāk mācīties vakarskolā, Rīgas Rājaņa esotajā vakarskolā viņš mācās. Un tad uz tā pamata viņam arī iedeva uzturēšanās tiesības Latvijā uz 5 gadiem. Tā kā to mēs arī esam nokārtojuši. Pavisam īsu brītiņu pirms tā brīža, kad viņam bija tā kā draudētā izraidīšana. Jā, un par Džalo, es domāju, ka te ir arī tās bailes, bija ļoti maz man to baiļu, jo es nepaspēju vienkārši nobīties. Tas bija tā uzreiz pēkšņi, bija jāņem viņš un viss, jā, tur nebija vairs laika baidīties. Bet sākums bija grūts, un es domāju, ka tas, es pieņem, ka tas ir ar jebkuru cilvēku, kas ienāk ģimenē, kad viņš jau ir liels, kad viņam ir viņa pagātne, viņa bagāža, un Džalo gadījumā tā vēl bija pavisam cita kultūra, pavisam citi vērtības, nu, ne, varbūt vērtības, kaut kādā ziņā līdzīgas, bet izpratni par to, kā mēs viņus, nu, kā mēs, teiksim, izpaužam savas emocijas, kā mēs izturamies, kādas ir attiecības ar cilvēkiem, kā mēs izpaužam savu, nu, kaut kādas vēlmes savas, jā, tieši tā. Viņam bija, piemēram vien tāds piemērs, ja, ka viņa kultūrā ir pieņemts neskatīties acīs pieaugušam cilvēkam. Viņš nedrīkst skatīties acīs tiem, kas ir vecāki par viņu, un tā skaitās ļoti liela cieņa. Tādā veidā tu cieņi, ja tu skaties acīs kādam, kas ir vecāks par tevi, tad tā ir momentā, ja tā ir necieņa. Viņš teica, ka viņš uzreiz dabūja pļauku tad sejā, ja viņš tā izdarīja savās mājās. Tā kā mums bija, pie mums savukārt tas ir otrādāk, jā. Un tas jau viens ir tāds, ko viņš ļoti mācījās un sev pārvarēja, lai skatītos acīs, kad mēs runājam. Tad, protams, izpratni par laiku, par to, kas ir precīzes laiks, ja cilvēks pieredz pēc saules orientēties, tad ir diezgan grūti sarunāt tādu precīzu tikšanos, kad mums jābūt pilsonības migrācijas lietu pārvaldē noteiktā laikā, mums ir jābūt skolā noteiktā laikā, un tā. Tās lietas bija jāmācās, un es nebiju tām gatava, bet bija ļoti interesanti. Aizvien vēl ir interesanti. Protams, šobrīd ir daudz vieglāk, nu jau ir pagājis gads, mazliet pusotrs gads, gandrīz pagājis, kurš viņš mūsu ģimenē. Un mēs jau esam pieraduši viens pie otru un zinām arī, kā Džalo pazīst pūksteni un vienmēr ierodas ļoti laicīgi, precīzi un pabrīdina, ka viņš nebūs laikā mājās vai tam līdzīgi. Un tas ir ļoti jauki. Jā, tā.
Es domāju, ka ar viņu arī, tāpat kā ar daudziem pusaudžiem, kas ienāk jau tādi, nu, kā pusaudži, nu, viņš jau, viņam tagad jau ir 18 gadi, bet es arī vairs neesmu viņa aizbildes, bet viņš, protams, aizvien ir mūsu ģimenē, jo skaidrs, ka 18 gados svešā, nu, netik ļoti labi pazīstamā vidē dzīvot vienam pašam patstāvīgi, vēl īsti viņš nav tam gatavs, kaut arī viņš tā kā gribētu, viņš arī strādā starp citu, tās 20 stundas, ko viņam atļauja, termiņu uzturēšanās atļauja, mācās pa dienu, vakaru uzstrādā. Viņš, protams, gribētu būt patstāvīgs, bet, nu, īsti vēl tā. Gan jau mēs līdz tam nonāksim, bet, protams, ka viņam ir arī visi raksturīgie pusauču gājieni, un, un jā, nu, es domāju, tas ir normāli, jā. Bet, nu, ar to, protams, ir jārēķinās, dažreiz man tā liekas, bet manā ģimenē tā nedrīkstētu būt, bet, nu, neko darīt, tagad ir arī manā ģimenē tā. Tā kā, jā. Nobeidzot savu šito stāstiņu, es mums nolasīšu, ko man Džallo uzrakstīja manā dzimšanas dienā, kas bija vasarā, un viņš atļāva, ļoti mīļi atļāva to arī šeit nolasīt. To viņš man vasarā uzrakstīja, un tas ir tā. Mammu, daudz laimes dzimšanas dienā, par visām tām reizēm, kad esmu aizmirst tev pateikt paldies, par visām īpašajām lietām, ko tu dari. Es vēlos pateikt, es mīlu tev, mammu. Tu man mēnešu garumā esi atbalstījusi un apģērbusi, un ko citi uzskatīja par neiespējumu, tu esi padarījis par iespējumu. Un ja reizēm liekas, ka neesmu pateicīgs, es patiešām vēlos, lai tu zini, ka nekas no tevs padarītā nav nepamanīts, un ar katru dienu tu man nozīmē arvien vairāk. Man lielākā svētība šajā dzīvē ir būt daļai no tavs brīnišķīgās ģimenes, no kuras esmu saņēmis rūpes un mīlestību. Paldies! Paldies, Estere, un es domāju, ka mēs jautājumus arī atstāsim uz paneļa diskusijas laiku, un turpinām ar Evitu Puriņu, un šajā gadījumā skarsim... Pateikšu vispār. Labdien, mani sauc Evita, un man ir 41 gads, es divus gadus kopā ar vīru, mēs esam auģi ģimeni. Un mums ir bijuši Mums bija viens bērniņš, vienu gadu pie mums, un tagad mums ir otrs bērniņš joprojām pie mums. Pirmais bērns, ko mēs paņēmām, bija nepilns divus gadus vecs, un viņš bija lielāko daļu savas dzīves pavadījis bērnamā. Un, nu, manuprāt, tas tur bija šausmīgi, es nezinu. Tas, kādu mēs viņu paņēmām, mums teica jūtīgs bērns, mēs atvedām mājās, un tas bija tāds šoks, diezgan liels, un lai kādus kursus mēs būtu tur izgājuši pirms tam, un tie kursi bija, protams, labi, tas šoks bija vienalga milzīgs, un mēs nebijām tam gatavi, un nu, tas nebija pavisam viegli. Pēc pusgadā viņa... Respektīvi, viņa bioloģiskie vecāki, tur bija dažādas atkarība problēmas, viņa tajā brīdī, kad viņš bija bērnamā, viņi faktiski par viņu neinteresējās. Tur, protams, bija tas pats stāsts, ko mēs bieži vien lasām, ka nu, šie bērni bērnamos tiek marinēti, lai būtu ienākumi tur visiem, kas tur strādā. Bāriņties sēdes tur īsti netika rīkots, lai saprastu, nu, vai viņu var par juridisku brīvu padarīt, vai tur vecākiem tomēr jādod iespēju. Nu, tur bija tāda pilnīga, kā es saku, pilnīga sajūta, ka tas bērns ir mapīt plauktā, nevis reāls jūs cilvēks, kuram ir sava vajadzība, savu dzīve un bērnība gal galā. Un, Nu jā, bet tad tur tas tā viss pārvērsās tā, ka viņa vecākiem piedzima vēl viens bērniņš, un tajā brīdī, nu, laikam viņi saprata, ka, nu, ja viņi nenāks pie sajēgas, tad arī otru bērnu viņiem paņems nost, nu, un tas viņiem kļuva par tādu motivāciju, kā saņemties, un drīz pēc tā otrā bērniņa piedzimšanas, faktiski tas jau bija trešais bērniņš, bet, nu, labi, viņiem kā pārim tas bija arī tas pirmais, no tiem trim nedzīvoja pie viņiem. Un tad, kad piedzim šis mazais, nu, jā, un tad viņi saprata, ka viņi tomēr arī to nu, pirmo bērniņu tā kā atcerējās, un
un labojās un savas atkarības sāka ārstēt, sāka apciemot šo bērnu un vēl pēc pusgada viņš tika atdots atpakaļ viņu bioloģiskajai ģimenei. Viņam bija, nu, tuvu 3 gadiem jau faktiski. Tad mēs tā mazliet iepauzējām, jo tas posms mums nebija viegls, kā es sacīju. Un tad mēs paņēmām pavisam mazu bērniņu, vienu mēnesi vecu. Jā, es laikam nepiebildu, ka mums ar vīru pašiem ir 3 bērni. Vecumi ir 13, 11 un 5 šobrīd. Nu, attiecīgi, pirms 2 gadiem tas bija mazāk. Un tad mēs paņēmām pavisam mazu bērniņu un, nu, un tur, protams, ir vienu mēnesi vecu zīdainīti, ļoti sīciņu, ļoti tādu, nu, mazu, un tur, nu, es varu teikt, nezinu, klikšķis vai neklikšķis, bet nu, tur viss notika ļoti dabiski, un viņš ir tā kā musējies. Bet arī viņam ir mamma, viņš ir juridiski nebrīvs, viņam ir mamma, kura ir pati augusi bērnu namā, un mēs to zinājām, ka tā mamma ir, un ka viņa... nu, tur pat vien būs, un ka nav tā, ka viņa negrib par viņu rūpēties, bet manuprāt, viņa vispār neko nesaprot, un viņai nav nekādu prasmju, iemaņu, un viņa pati ir kā bērns, jo viņai tas bērniņš piedzima, kad viņa vēl bija nepilngadīga, un nu, ļoti arī tāds, manuprāt, tipisks, bēdīgs un skumšs stāsts. Un šobrīd ar tādiem atkal lieliem pārtraukumiem un dažādām problēmām, bet mamma ar bērnu tiekas. Mamma ir jau bijusi bāriņties sēde, kurā lēma vai atdot vai neatdot, nolēma, ka neatdos, bet nu, mēs dzīvojam tādā, nu, tādā ciešā saitē diezgan, un kā man Linda teica, ne jau tam bērnam vien vajag mammu, bet arī tai meitenei vajag mammu. Un, nu, mēs nevaram būt viņai ģimene, bet ģimene viņai īstenībā vajag joprojām. Lūk. Tagad es mazliet pakāpšu no tā atpakaļ un mēģināšu ieskicēt, kāpēc mēs kļuvām par audžu ģimeni, nevis par kādu no tām citām formām. Mums tātad ir savi 3 bērni, un tad, kad nu, tā doma, ka nu, bērni aug bērnu namos ļoti daudzi, un ka tur kaut ko mēs varētu darīt, bija visu laiku, bet savi bērni, darbi, un tad, nu, tad pienāca brīdis, kad mēs tā kā vienojāmies, ka jā, ka mēs to varam mēģināt un darīt, un tā ideja nāca no manis, bet nu, vīrs ar pirmo vārdu faktiski bija jā, pilnībā par, un nu jā, un tā mēs, kāpēc audžu ģimene, tāpēc, ka bērnu namos tie bērni ir juridiski nebrīvi, viņi nav adaptējami. Un mēs zinājām, ka mēs varam paņemt mazu bērniņu. Mums mazais bērns to brīdi bija laikam 2-gadīgs vēl pašiem. Adoptēt, tas nozīmē, tu vari stāvēt rindā, adoptētāji gaida 2-3 gadus, un nu, tur nav problēma ar to. Ja? Bet kapseļa ielā un pļauniekos ir... kur mēs redzējām to aizliegtā paņēmienu sižeti, nu tur ir bēbīši, viņi tur ir, un viņas adaptēt neviens nevar, bet viņas var paņemt audžu ģimenē, un viņas var paņemt kā aizbildni, ja viņi prot to izdarīt, un ja ir Linda vai zvannieki vai cits, kurš palīdz, mums tajā brīdī likās tā audžu ģimene tāds, nu, tāds legālais ceļš, ja? Un šobrīd, ja tad, šobrīd tas bērniņš, kurš aug pie mums, viņš būtu viens no tiem kapseļa ielas bērniem, ko rādīja tajā sižetā, ja viņš nebūtu pie mums, jo mēs viņu no tās pašas iestādes paņēmām. Un ja kāds domā, ka kapseļa ielā ir briesmīgi, bet citos bērnamos ir labi, tad tās ir muļķības, jo pirmais bērns mums nāca no pļauniekiem, un es domāju, ka tur ir vēl briesmīgāk, un tā ir realitāte. Tā, tas, ko es gribēju, nu jā, tā tad kāpēc audžu ģimene? Mēs, protams, nebija tā, ka mēs nolēmām, mēs tagad būsim profesionāli audžu ģimene, mēs strādāsim, mēs par to saņemsim algu, 113 eiro mēnesī, bet mēs domājam par to, ka mums ģimenē būs vēl kāds bērns, un viņš būs, nu, pieņemts bērns. Un ja tu pieņem bērnu audžu ģimenē, tad, kad viņš kļūst brīvs juridiski, tu viņu var adaptēt, tev ir pirmā roka, tā teikt, viņu adaptēt, un tas arī bija tas, uz ko mēs gājām.
Bet izvērtās kā izvērtās, un mēs speciāli nemeklējām tādu bērnu, kurš visticamāk nekad nebūs, nu, kurš visticamāk ātri kļūs juridiski brīvs. Nē, mums vienkārši piedāvāja, un to, ko mēs aizbraucām, apskatījāmies, to mēs arī paņēmām abās reizēs. Nu jā, šī iespēja adaptēt. Bet tad, kad jūs gribat kļūt par audžu ģimeni, un jūs iesiet uz iestādēm un bāriņtiesām un teiksiet, ka jūs gribat adaptēt, nu, caur audžu ģimeni, tad tas nebūs pārāk populārs iemesls, jo nu, viņiem tas tā liekas kā krāpšana mazliet. Ja mēs te jūsos ieguldam mācības tur un tā un viss, un jūs tagad adaptējat to bērnu un pazūdat. Bet, nu, protams, ka tās ir muļķības, jo nu, viens bērns ir nu, tikpat vērts kā visi pārējie bērni. Bet iespēja arī neadaptēt. Audžu ģimeni ir iespēja neadaptēt. Un es pateikšu godīgi, nebijām ne toreiz, šobrīd varbūt vairāk, bet toreiz noteikti mēs nebijām tik pārliecināti un spēcīgi, ka nu, viss būs brīnišķīgi, mēs tagad paņemsim bērnu, viss. Ziniet, tā ir iespēja arī neadaptēt. Un ja jūs sajūtat tajā brīdī, kad jums ir tas bērns un jūs, nezinu, nu kaut kas nav tā. Viņš kļūst juridiski brīvs, jūs varat to pārtraukt galu galā. Es ceru, ka jūs nepārtraucat to tad, kad viņš ir pie jums. Jo tā ir atbildība pret bērnu, protams, bet audžu ģimene ir iespēja to darīt uz laiku. Un sagatavošana audžu ģimenēm ir kursi, un tie ir, manuprāt, ļoti, ļoti vērtīgi. Pat ja es teicu, ka pēc tam tas mums šoks bija lielāks nekā tās gaidas un pieņēmumi, pat pēc tā, ka mūs diezgan norūdīja arī tais kursos, bet tiešām viņi ir vajadzīgi, un es teiktu, ka tāds padziļināta kaut kāda veida apmācība ir jāaiziet jebkuram, kurš pieņem bērnu ģimenē, jebkurā no formām, varbūt nav runa par pavisam mazu zīdainīti, tur, nu, ja tev ir savu bērnu, tad tev ieliek mēnesi vecu rokās, nu, protams, tu zini, ko ar viņu darīt, un tev nav jautājumu, bet ja runa par lielākiem bērniem, sevišķi tādiem, kas nāk no bērnām, un kuri ir diezgan traumēti, tad tā sagatavošana tiešām noderētu. Un visbeidzot, vai audžu ģimene ir darbs, vai tā ir profesija, vai tā ir darbs, un lai kā it kā šī forma no pārējām atšķirtos, ka jā, tas ir darbs, es teiktu, nē, tas nav darbs, ja tas ir darbs, jūs to nevarat darīt. Es nevaru iedomāties, kā tu vari ielaist savā ģimenē cilvēku, un tas nav uz nedēļu vai divām, tas ir uz gadu, diviem gadiem, daudziem gadiem. Nu, es nevaru iedomāties, kā tu vari to darīt kā darbu. Ar tādu, nu, vai nu tu to dari tāpat kā ar savu bērnu, tās ir tieši tādas pašas rūpes, tas zīdainis tev ceļas naktīs, tu brauc ar viņu uz slimnīcu, mēs ar pirmo puiku, mēs nākamā nedēļā pēc atbraukšanas no bērnam, mēs tikām slimnīcā, nu tu to nevar darīt vienkārši tajā darbu, tad tev ir tas jāpārtrauc un jāmeklē cits darbs, tu var darīt tikai to, ja tu pret viņu izturies kā pret savu bērnu, es tiešām neredzu citu iespēju un tās audžu ģimenes, ko es tā ciešākā kontaktā pazīstu, tādas pašas, manuprāt. Mēs, protams, esam visi dzirdējuši par stāstiem, jā, tur paņem bērnus, lai pelnītu naudu, un varbūt, ka ir arī tādi, bet, manuprāt, tas nav īstais modelis, un es domāju, ka dot šim bērnam ģimeni uz laiku, audžu ģimene to tiešām dara, arī tas ir ļoti vajadzīgs, bet vienalga tas nav darbs. Nu, jā. Un tad ir tie mīti, par kuriem es arī mazliet gribēju parunāt. Tas, kā mēs apmeklējām šos audžu vecāku kursus, un tur mūs it kā sagatavoja, un tur arī izskanēja ļoti daudz baiļu, gan no citām ģimenēm, gan no mums, un pats savā prātā, ko es pārcilāju, kas ir tas, kas mani uztraucis vairāk. Un, protams, tā viena, ko es arī dažādos citos intervijās lasījusi, un tā es iemīlēšu to bērnu, un viņš aizies. Viņš aizies prom, vai viņš aizies pie vecākiem, vai viņš tiks adaptēts, kā tas būs, ka man būs jāšķiras. Un tas ir tas jautājums, uz kuru man arī ir visgrūtāk atbildēt, jo šobrīd, nu šobrīd mēs arī esam procesā, ka mums ir tas mazais bērniņš, kurš tagad sāk staigāt un ir tik brīnišķīgs un jauks, un viņš ir kā savējais absolūti, viņš pilnībā neizskatās ne pēc viena no mums, viņš ir pilnīgs pretstats, bet viņš ir kā savējais, un īstenībā viņš jebkurā gadījumā visu mūžu, man liekas, būs kaut kādā veidā savējais, pat ja viņš nebūs pie mums. Bet mēs esam pieauguši cilvēki, un es domāju, ka tas ir kaut kas tāds, kuram tu vari pārkāpt pāri un ar ko tu vari sadzīvot.
Bet ja viņš būtu taisa kapseļa ielā šo gadu pavadījis un tad atgriezies pie mammas, piemēram, pēc gada vai diviem, viņš būtu pavisam cits cilvēks, nekā viņš būs tagad aizgājis pie mammas no mums. Mēs esam pieaugušie un mēs ar to tiksim galā, manuprāt. Mēs to norīsim. Bet viņam tā ir visa viņa dzīve šobrīd. Viņam jau citas dzīves nav. Un ja mēs saudzējot sevi, teiksim, jā, bet kā es to pārdzīvošu un es nekad mūžā nevaru paņemt bērnu, jo man viņš būs jāatdod. Nu, es nezinu, tur ir ārunā ar sevi droši vien. Nu, katrā ziņā man šī gada laikā ļoti domas par to ir mainījušās arī iepriekšējā gada laikā, bet tur tas mazliet savādāk notika, bet te tā pieķeršanās ir daudz dziļāka. Un tas mainās arī satiekot bērna mammu, šajā gadījumā tikai mamma, jo tēvs nav, bioloģiskais tēvs nekur nefigurē. Tas mainās, tad, kad tu satiec to cilvēku, tu arī kaut kādā veidā to viņas dzīvi izproti, nu, kaut kādā mērā dzīvo līdz. Un tās tavas sajūtas, tu absolūti redzi, ka tas nav tavs bērns, ka tas nav tikai tavs bērns. Ir ļoti grūti to izstāstīt, bet ir vērts to piedzīvot. Un, nu, ja kaut ko sauc par pašu izaugsmi, tad es domāju, ka tā arī ir tāda. Vēl viens mīts, kā jutīsies mani bērni. Tātad mums ir trīs bērni, es teikšu, tas ir mītu mīts, vienmēr aktuāls visiem, bet tās pēdējās muļķības bērni. Bērni to pieņem lieliski, viņiem ir vieglāk nekā mums pašiem brīžam. Un es neatceros faktiski nevienu tādu, nu labi, tur mazo bērnu kaut kādas greizsirdības un kaušanās par mantām, tas viss piedara pie lietas, bet es neatceros nevienu tādu brīdi, kad es būtu sajūtusi nepatīku pret to, ka mums ir kaut kāds tas pieņemtais bērniņš vai tam līdzīgi. Un šobrīd, un ir brīži, kas tiešām aizkustina, un man piemēram šobrīd 13-gadīgs puišals, kurš ir pusaudža vecumā, un viņam vācu valodā jāraksta tekstiņš par to, ka nu, par savu ģimeni jāizstāsta, tur vienkāršos vārdos viņš prasa, nu vai man rakstīt, ka man ir divas māsas, vai man rakstīt, ka man ir divas māsas un brālis. Un es saku, nu tu raksti, kā tu gribi, kā tev pašam liekas. Un es saku, nu es rakstīšu, ka man ir arī brālis, un viņš ar tādu lepnumu to pasaka, ja, tajā vecumā. Un, nu, es domāju, ka pieņemot bērnu un saviem bērniem jūs noteikti dosiet iespēju uz par labākiem cilvēkiem izaugt, pilnīgi noteikti viņu empātiju un tam līdzīgi, tas būs tikai iegūms viņiem. Vēl viens mīts ir saskarsme ar bioloģiskajiem vecākiem, kam jau es nedaudz pieskāros, kā tas būs, viņi ir tādi, viņi tur ir alkoholiķi parasti, un viņi tur nāks pie mums, un tur nu, grūti būs, un kā es ar viņiem, nu, arī nav, un visi mēs esam cilvēki, un un arī man tās bija bažas, bet ne pirmajā, ne ar pirmo bērnu, ne ar šobrīd, nu tā nav. Tas ir grūti, tāpēc, ka tā saskarsme nenoniek tā, kā mēs būtu iedomājušies, tur ir vienmēr visādas problēmas, tur ir meli no otras puses, tur ir nu, grūti tos laikus saskaņot, un tā, ka tu par kaut ko vienojies, tad tas ir beigās kaķim zem astes, un tad pazūd uz vairākiem mēnešiem. Linda to zina, man liekas, vislabāk no visiem šeit, ja? Bet nu, nu, tā tas ir, bet atkal mēs esam pieauguši cilvēki, un tas nav bijis ne uz pusi tik grūti, kā es varbūt sākumā biju iedomājusies. Katrā ziņā, nu, psiholoģiski tas nav grūti, tā drīzāk ir tāda ņemšanās un tāda. Nu jā, tas varbūt ir tas brīdis, kad es sajūtu, ka tas ir darbs. Nu, nevis tāda tava būtība, ko tu dari. Nu jā, ko es vēl man ļoti patīk, šis pēdējais mīts, par ko es varētu parunāt, ir, ko citi teiks. Atkal jau šajos audžu ģimeņu kursos, kur bija vairākas ģimenes, un tur visu laiku skanēja, jā, bet tur kāds to izdarīs, un pārējie tad runā apkārt, un ko viņi teiks, un man likās, nē, tas ir, tas taču ir, nu, tas ir vienalga, jo mēs esam tādi pārliecināti, ka mēs darām pareizu lietu, nu, ka mūs pilnīgi neinteresē, ko tie citi teiks, bet, ziniet, realitāte ir pavisam citādi, un tā, ka tas bērns ir tavā ģimenē, tad tev ir grūti, jā, tā ir lieta, kas ir grūti. Vismaz mums tā, tas bija grūti. Es atceros, ka es vedu meitu uz bērnu dārzu, un man tagad ratiņos ir līdz tas pieņemtais bērniņš, un man burtiski katram
nu, zināmajam cilvēkam tagad ir jāpasaka, kas tas tāds par bērnu tev vēl ir viens? Un nav viegli stāstīt šo stāstu atkal no jauna un no jauna, jo kas ir audžģimene? Audžģimene ir uz laiku. Kā uz laiku jums viņš būs jādod? Kāpēc jūs to darat? Cik dīvaina? Kā jūs tā? Un nepārtraukti. Un trakākais ir, ka to dar, ka tā attieksme ir tāda nevis tikai no vienkārši cilvēkiem tur uz ielas, bet arī tādās, nu, dažādās iestādēs, tās pašās bāriņu tiesās, tās pašās, es nezinu, pie ārstiem, dažādās medicīnas iestādēs, jo tu jau zini, ka tev atkal prasīs un ka tev būs jāskaidro bez maz vai kā tāda. Nu, tas nav vienkārši, un tāpēc es domāju, cilvēki, pat ja jūs neņemiet bērnu, tad esiet lūdzu iejūtīgāk un jaukāk pret tiem, kas to paņem, tāpēc ka tā arī ir viena lieta, ar ko ir jāsadzīvo. Protams, bija arī daudz cilvēku, kas priecājās un kas, nu, ļoti atbalstoši izturējās. Un tā ir tā lieta, kāpēc es ļoti priecājos par to, ko šogad izdarīja žurnālisti ar sistēmas bērniem un dod 5, jo viņi faktiski parādīja, cik daudz skaistu stāstu ir, cik tā lieta ir vajadzīga. Un kā es teicu, nu, tas palīdz nejusties kā citplanētietim brīžam. Ja? Tas ir... Es ļoti, ļoti priecājos par to, kas šogad ir noticis. Un tāpēc ir svarīgi arī tajā brīdī, kad tu to dari, kad tu kārto dokumentus, vai tad, kad tas bērniņš ir pie tevis, ir tas atbalsts nepieciešams. Vai nu tā ir kaut kāds atbalsta grupas, vai nu tie ir zvanenieki, kur, man liekas, jebkurš var meklēt atbalstu, kur tev uzmundrinās un palīdzēs. Vai kāda pazīstama ģimene, kas to jau dara, ļoti, ļoti vajadzīgs, meklējiet to palīdzību un neatsakieties. Jā. Nu jā, un visbeidzot, kāpēc mēs to darām? Un te ir atkal ļoti interesanti, jo mēs to primāri mēs to darījām, tāpēc, ka mēs gribējām godīgi, mēs gribējām vēl vienu bērnu ģimenē pie reizes, nu, kādam palīdzot, kādam dodot mājas, bet nu, šobrīd es pat nezinu, mēs to darām, tāpēc, ka nu, tajā visā ir tāda, nu, jēga tajā ir, un tu dien dienā, nu, tu sajūti to, ka tas vienkārši ir pareizi, un es nezinu, kas notiks ar mūsu mazo šobrīd, vai viņš pēc kaut kāda laika atgriezīsies pie mammas, vai viņš paliks pie mums, bet nu, mēs turpināsim pilnīgi noteikti to, un mūsu ģimenei tas ir devis ļoti daudz laba, gan bērniem, gan mums ar vīru noteikti, attiecībās starp mums abiem, jo tā ir vēl viena lieta, kur mēs pilnīgi tādu kopēju mērķi darām un nu, ar tādu vienotu izpratni, un tas vien ir ļoti liels ieguvums. Jā. Paldies! Paldies! Aplausi! Paldies, Ebi! Un mēs nododam mikrofonu Elīnai par viņas stāstu, kā kļuvāt par audžu ģimeni, kā sagaidījāt pirmo audžu bērnu, pēc tam otro ar īpašām vajadzībām un arī stāsti par audžu ģimeņu portretu un sistēmas bērnu portretu. Lūdzu. Labdien, vēl nav vakars, jā. Es atvainojos uzreiz par manām 1000 lapām, un ka es par viņām te darbošos. Par mums īsumā. Vispirms es gribu teikt, ka mums ir vienkārši fantastiski bērni. Kopumā mums ir 3 bērni, no tiem 2 bērni ir audžu bērni. Tas ir tas, ko mēs esam paspējuši sastrādāt pēdējo 8 mēnešu laikā. Pirms pusgada mēs ģimenē uzņēmām 1,5 gadu vecu puisēnu, lai gan nu, mūsu mērķis bija pieņemt ģimenē bērni no 3 līdz 10 gadi, bet nu, visādi notiek. Tad mēs plānojām ģimenē uzņemt otru bērnu, tad, kad mēs būsim tā kā apraduši ar situāciju, un tas bija ļoti ātri. Un tā mēs izlēmām, ka mēs varētu pieņemt ģimenē meitenīti, kas ir vecumā no 5 līdz 10 gadi, un noteikti ne ar kaut kādām veselības problēmām. Arī tas nenotika. Līdz ar to mums ir 2 bērni, kurus mēs absolūti neplānojām, un tāpēc es gribētu uzreiz pateikt apmēram Lindas vārdiem par zvanniekiem. Tāpat arī mēs neko no šī visa neplānojām, netika plānots, ne,
respektīvi, nedz veselības stāvoklis atbilst tam, ko mēs tā kā bijām iedomājušies, nedz vecums, nedz situācija ar ģimenēm, nedz patiesībā nekas. Mēs vienkārši izlēmām, ka mēs plūdīsim pa straumi, un tieši tā tas arī notika. Tātad, mūsu auģadēls, šobrīd viņam nu jau ir praktiski 2 gadi. Ja jūs atceraties, un es domāju, ka jūs atceraties sižetu par bērnu namu, aizliegtā paņēmienu sižetu, es atvinojos, man stresa situācijās nestrādā vienmēr galva. Tātad, ja es iztēlojos, saņemot mūsu auģadēlu, tas, ko, kā es iztēlojos, kas notika ar viņa bērnu namā, tas varu pateikt, ka šis sižets praktiski neko no tā visa nepateica. Tātad, es uzskatu, ka mūsu auģadēlam nāk klājās bērnu namā daudz, daudz sliktāk. Par to liecinājas, nezinu, nu, tādas lietas, kā ar briljantu zaļo sasmērēts dibens, respektīvi tātad nekādu autiņu biksīšu, tas nozīmē, ka mūsu auģadēls nezināja, kas ir zāle, viņš nezināja, kas ir vēģi, viņš nezināja, kas ir smiltis, bet tas ir 1,5 gadu vecs bērns, kurš pie mums ir ieradies vasarā. Tātad tas nozīmē, ka teorētiski visu pavasari un vasaras sākumu šis bērns nav bijis īsti ārā, un viņš nav iepazīstināts ar to, kas notiek aiz loga. Bērnam nebija nekādas sapratnes par to, kas ir galds, kas ir krēsls, ka viņai nevajag skriet iekšā, un viņa galva pirmā mēneša laikā bija vienos zilumos. Mēs smējāmies ar vīru, ka mums, lai mums neatņemtu bērnu, vajag vilkt viņam cepuri, jo bērnam vienkārši viss bija punos un zilumos, un, protams, to bija ļoti sāpīgi noskatīties, jo viņš vienkārši neapzinājās telpas izkārtojumu un tomlīdzīgas lietas. Lai gan viņam mentāli viss ir kārtībā, respektīvi, viņš ir pilnīgi vesels bērns, kurš ir vienkārši sēdējis krātiņā un nu, nav pazīstams ar galda malu, teiksim tā. Kas vēl tāds īpašs? Pirmā dienakts mums bija ļoti, ļoti grūti, jo bērns vienkārši nevarēja aizmigt, raudāja bez mitas. Un šis bērns bija pieredis, ka viņu neviens nedrīkst mierināt, uz viņu neviens nedrīkst skatīties. Tātad mēs iztēlojamies 1,5 gadu mīļu mazu bumbulīti, kurš vienkārši histērijā raud, bet tu nedrīksti viņu mierināt, tu nedrīksti viņu aiztikt, viņš vienkārši raud. Tev ir jāpieņem šī situācija. Līdz beidzot šis bērns ir pilnīgi bezpalīdzīgs un vairs nespēja nekam pretoties, un tad tu vari beidzot viņu nomierināt pēc vairākām stundām. Līdz mēs atklājām īstenībā, ka viņam ir vajadzīgs knupis, ko, protams, mums neviens nepaziņoja. Bet tā šis bērns iemiega. Veselības stāvoklis mums uzreiz tika pateikts, ka šis ir pilnīgi vesels bērns. Veselības aprakstu, nezinot savas tiesības, nezinot to, ka mēs drīkstam uzzināt par veselības stāvokli ilgi, pirms mēs vispār pieņemam lēmumu, mēs saņēmām tādu aprakstu ar to, kāds ir veselības stāvoklis šim bērnam. Tas ir tāds garš saraksts. Un tad tev ir acis kvadrātā, bet bērns jau ir atvests, viņš rekur ir un rekur ir bērnītiesas pārstāvis, un tev tagad vajag parakstīties, ka tu tā kā par visu esi informēts, tu visu zini un tu skaties uz to sarakstu paralēli, tad viss aizbrauc projām un kas tas, kas šis, ko man tagad ar to darīt, kādas zāles lietot. Par lielu laimi visas slimības, kas viņam bija, viss izuda 2 mēnešu laikā, līdz ar to tas nebija nekā. Paliekoši, nu šobrīd mums ir vienkārši fantastisks, pilnīgi vesels, laimīgs auģadēls ar tādu raksturu, ka maz neliekas. Es pilnīgi nezinu, no kurienes viņam tas varētu būt. Un nu, mums nākas trūkties, teiksim tā. Vēl tāda interesanta lieta, ka šis bērns nezināja 1,5 gadu vecumā savu vārdu. Vispār. Nav nekādas reakcijas. Viņu var saukt saīsinājumos, mēs mēģinājām krievu valodā, mēs mēģinājām latviešu valodā, bet vienkārši nekas no tā visa nedarbojās. Un 2 nedēļu laikā viņš saprata, ka uz viņa vārdu viņš drīkst atsaukties. Protams, tas jau sen minēties, ka šiem bērniem nav nekāda emocija. Viņi neraud. Viņiem var atņemt mantu, viņš vienkārši paskatās un aiziet projām, viņš var nokrist, viņš var sasisties, kā jūs minējāt, piemēram, tā kā viņš skrēja galdā, viņam palika milzu bedres un dobumi galvā. Viņš nekad neraudāja. Viņš vienkārši pagriezās un aizgāja. Nekādu emociju, nekādu sajūtu. Šis bērns svēra 1,5 gadu vecumā 7 kilogramus plus mīnus. Jūs, kam ir bērni, jūs saprot, ko tas nozīmē. Ja mēs iztēlojamies vizuāli, tas burtiski ir no koncentrācijas, koncentrācijas nomiķu filmām. Tāds ir tas skats. Skats ir briesmīgs. Mēs nevaram īstenībā ar vieglu sirdi skatīties vasaras bildes, kur šis bērns ir pludmalē un pliks, jo tas ir vienkārši nežēlīgi. Šim bērnam ir, nu, es nezinu, vai to sauc par problēmu, bet viņš bez apstājas var ēst.
Viņš ēd visu laiku, nepārtraukti, viņš nevar pārdzīvot, ka kāds cits ēd. Tas nozīmē, ka kafejnīcā viņš var apstāties pie sveša galda un stāvēt un teikt am. Un viņš nevar pārdzīvot, ka kāds cits ēd, bet viņam ir trauks tur. Bet viņš negrib to, kas ar viņu traukā, viņš grib to. Un šīs sešanas jautājums ir tāds vēl joprojām ļoti aktuāls. Viņš ēd daudz bez apstājas, bet tad, kad jau fiziski tas vēders ir jau, nu, vajadzētu apstāties, viņš neapstājas. Bet labās ziņas ir tās, ka viņš ir šobrīd vesels un ir iemācījies samīļoties, ko viņš nemācēja. Kā jūs minēju, tā, ka viņš sākumā raudā, viņš vienkārši raud, tu nedrīkst viņu mierināt, tu nedrīkst viņu mīļot, viņam tas nav vajadzīgs. Nevis nav vajadzīgs, viņš nezin, kas tas ir, to ir grūti izskaidrot. Bet uz šo brīdi ir tā, ka viņš ļauj sevi samīļot, bet tikai, protams, tad, kad viņš to vēlās. Nu, viņam ir tāds interesants raksturs, kas mūs priecē, jo viņš var uzsist ar kāju, viņš var pateikt, nē, viņš saka, nenāc man pakaļ, un tad viņš skrien projām, viņš ļoti vēlās būt patstāvīgs. Un, jā, tas ir tāds svītra, viss ir lielisks šobrīd, un viņš ir fantastisks bērns. Kas attiecās uz viņa ģimeni, mums ir ciešas attiecības ar mūsu augšdēlu vecmammu, un pusmāsām, tā ka mēs tiekamies un sazvanamies, un tā komunikācija ir diezgan tāda aktīva. Savukārt, attiecībā uz bioloģiskajiem vecākiem tiks drīzumā kārtots jautājums par tiesību atņemšanu. Tā kā tas mums viss vēl ir priekšā, un es nezinu, kā tas viss beigsies. Uz šo brīdi, ja, ir jāsaka tā, tik tiešām šajā visā neko nevar ieplānot un paredzēt, jo, ja sākotnēji mēs teicām, nu nē, šis ir mūsu, mēs esam auģu ģimene un mēs pildīsim savus auģu ģimenes pienākumus, protams, laiks iet un tas bērns pie mums pierod un mēs pierodam pie bērna un varbūt par sevi mēs šoreiz runājam un domājam mazāk, bet mēs vienkārši skatāmies uz divgadīgu bērnu, kuram mēs esam vienīgie cilvēki viņa dzīvē. Viņš nepazīst arī savu vecmammu, kur ar mums telefoniski sazvanās, jo tas galvenokārt komunikācija notiek telefoniski. Viņš nezina, kas ir viņa bioloģiskie vecāki, viņš nezina, kas ir adopcija, viņš nezina, kā viņš ir mūsu ģimenē ienācis. Līdz ar to tas ir ļoti, ar maziem bērniem tas ir ļoti sarežģīti, bet tā situācija ir tāda, ka viņam ir šīs te pusmās, ar kurām tā kā vajadzētu turpināt uzturēt kontaktu, tāpēc uz šo brīdi ir diezgan aktuāls jautājums par to, kā tad ir mūsu auģu dēla nākotne. Un diezgan liela iespējamība, ka šis bērns paliks mūsu ģimenē. Bet jau atkal mēs neko nevaram plānot, mēs esam tādas milzīgas jautājuma zīmes. Mūsu auģumeita ir 8 gadus veca meitene. Viņa ir ar īpašām vajadzībām. Meitene ir gan psiholoģiski, gan fiziski, gan garīgi rakstura veselības problēmas. Un kā mēs viņu atradām? Rudenī mēs sapratām, ka mums ir auģdēlu, viss ir tik forši, mēs visi viens otru mīlam, viss ir baigi labi. Un tad mēs sapratām, ka mums ir beidzot tā vieta tam otram bērnam, jo mēs jau sākotnēji gribējām divus auģu bērnus un punkts. Un tā mēs izlēmām, nu, ka mēs tagad meklēsim šo bērnu, mēs sazvanījāmies ar iestādēm un visi mums saka, bet ziniet, nu nav tādas meitenes vecumā no 5 līdz 10 gadi. Izrādās ir rinda arī auģu ģimenēm uz bērniem, kurš to būtu domājis, jo mums jau saka, ka tur pilni bērnam un auģu ģimeņu nav, bet izrādās, redz kā. Mēs, nu, tajā mirklē es varu pateikt tā, ir milzu dusmas, gribas visu mest pa gaisu, un tie, kas visā šajā pasākumā iesaistīsies, es varu pateikt, jūs miljardiem reižu lādēsiet visas valsts iestādes, jūs miljardiem reižu teiksiet, ka apkārt ir vienkārši mēs dzīvojam starp slimiem cilvēkiem, slimā valstī un tā tā projām. Un daudz, kas tiešām nav kārtībā, bet mums ir jākoncentrēt uz to labojos. Šajā visā ir ļoti daudz labu cilvēku. Visās valsts iestādēs ir labi cilvēki, visās institūcijās un starp auģu ģimenēm un starp aizbildņiem. Visur ir lieliski cilvēki, mums ir jāizvēlas, uz ko mēs koncentrējamies. Mums ir jākoncentrēt uz labo, jo ja mēs tajā sliktajā iegrimstam, nu, tas ir mēs paši zaudējam, mūsu bērni zaudē, tāpēc mums ir jācenšās tā kā tajā pozitīvajā gultnē vairāk dzīvot. Kas man, piemēram, nevienmēr izdodas. Un, jo es jau tagad par to tik ilgi runāju. Un tātad, auģumeita, atgriežamies. Pilnīgi, es nezinu, kā lai to saka, nu, pieņemsim Ziemassvētku vecītes manā paskastītē, iemeta vēstuli, kurā mēs tikām informēti par diviem bērniem, kuri atrodas bērnamā, par divām meitenītēm, kurām ir īpašas vajadzības.
pirmā reakcija ir kāda, nu nē, nu paskaties uz to sarakstu, tur ir slimības vienkārši, bet tur var lasīt un mēģināt atrast un tulkot un saprast, un nē, mēs izlēmām, ka nē. Kaut kā tā sanāca, ka pateicoties mēdījiem, tā informācija arvien nāca, un mēs uzzinājām par ģimenēm, kurām ir bērniem līdzīgas diagnozes, un patiesībā ar viņām var lieliski sadzīvot. Šie bērni lieliski var pieaugt un būt, strādāt, iegūt izglītību, dzīvot patstāvīgi, bet ja šie bērni paliks sistēmā, bērnu namā, tad viņu nākamais solis ir pansionāts. Tādēļ mums tā nācās domāt, ok, tātad, nu, aizbrauksim, iepazīsimies, vienkārši apskatīsimies. Es uzrunīju direktoram, es pasaku, nu, lūdzu, tikai nesakiet, ka mēs braucam tieši pie šī bērna, jo mēs nezinām, mēs tikai vēlamies iepazīties, apskatīties, saprast, kādas ir tās diagnozes, cik viņas ir reālas. Mēs ierodamies un izrādās meitene ir pateikts, ka es esmu atbraukts tieši pie viņas, un meitene uzreiz man ir klāt un saka, čau, tu esi tik mīļa, tu esi tik mīļa, un sāk mani apķert. Tajā brīdī manā smadzenēs ir vienkārši sprādziens, ja? Jo es skatos uz bērnu, es redzu acīm redzamas problēmas, un es domāju, un ja nu nē, tad kas man ir tagad jāpasaka šim bērnam? Piedod, es te tā, izdomāju, ka nē. Kā jūs to iztēloties? Šis direktors vienkārši neņēma vērā mūsu lūgumu, bet par laimi viss izvērtās citādāk. Paldies Dievam, šim bērnam nekas tam līdzīgs nebija jāsaka. Es arī minēju, ka tas ir ļoti neprofesionāli laikam, ja? Kaut ko tādu paziņot bērniem, ko es saņemu atbildi, viņi jau neko nesaprot. Kā mēs varam gaidīt, ka sistēmā uzaugs veseli bērni, ja uz viņiem skatās, kā viņš neko nesaprot? Kāds var šis bērns izaugt? Un es arī redzu mūsu audžmeitā viņā šī apziņa, ka viņa ir nekas, ka viņa neko nemā, ka viņa nekas nesanāk, viņa ir vienkārši uzaudzināta līdz fantastiskam līmenim, jo es viņai saku, tu zini, ka tu esi lieliska, jā, tu zini, ka tu to māki, jā, bet viņa nezin. Un tad, kad es viņai saku, pasies, cik tev labi šis sanāk, viņa skatās uz mani ar lielām acīm, viņa domā, jā, man sanāk, jo viņa netic sev. Tāpēc... Atkal aizrunājos. Nu, lūk, tātad, tāpēc man vajadzēja sarakstu, lai es saprotu, kam sekot līdzi. Tātad, un pirmajā tikšanās reizē bija tā, ka jā, mēs tā kā skatījot, jo es biju viena pati bez vīra un bez bērniem. Mums bija diezgan tāls ceļš jāveic uz bērnamu. Un mēs gājām pastaigāties ar šos meitenes, bet es tā kā sākumā es domāju, nu, ārprāts, kur es esmu ieklūsies. Protams, tur ir baigi forši, tas ir ļoti patīkami, tie bērni ir fantastiski, tur viņiem satiecies, viņi ir mīļi, jauki, atvērti, bet visam kaut kas cits ir pieņemt lēmu, pieņemt šo bērnu savā ģimenē. Un tā mēs gājām pastaigāties, un es ar vienu vairāk ar viņu runāju, un es saprotu, ka kur ir problēma, bet tā ir problēma, ka viņa kaut kā netā staigā, netā runā, citādāk domā. Pēc kādiem standartiem mēs vērtējam, kas ir normāli un kas nav normāli. Un beigās es saprotu, ka man blakus ir vienkārši fantastisks bērns, kurš ir ierobežots kaut kādās savās iespējās, kura potenciāls ir ierobežots. Un ja es viņu nepaņēmu, šim bērnam nav variantu. Viņa nākamais solis ir pansionāts. Un tad, kad es aizbraucu mājās, es vīram rādu video, es saku, nu lūk, šāds bērns, es saku, mums tagad ir jādomā, šis man pastās. Par ko? Ko tu gribi domāt? Kas? Kur ir problēma? Un tad tas bija skaidrs, ka, protams, tas notiks, un tad arī notika mūsu otrā tikšanās reize, un beigās arī rezultātā mēs esam šo bērnu uzņēmuši savā ģimenē. Ko es varu teikt par mūsu audžmeitu? Viņa ir vienkārši fantastisks bērns, viņa ir tik atvērta, viņa mācās vienkārši zibenīgā ātrumā, un es nezinu, kāpēc viņa nemāk skaitīt, lasīt un krāsas, jo vispārējo viņa apgūst vienkārši fenomenāli ātri. Es gribētu domāt, ka tā ir pedagoģiskā nolaidība, nezinu, kādas vārdas izmantot. Protams, to tikai laiks rādīs. Šobrīd mēs esam cerību pilni, mums liekas, ka mēs tūlīt apgāzīsim kalnus un grēdus, bet tā var arī nebūt. Ar šiem bērniem stāsts ir tāds, ka mums ir jāpiedāvā. Es vēl aizskar tādu tēmu, ka daudziem liekas, ka mēs varam viņus izglābt. Ka mēs tagad visus glābsim un labosim, un ka nu tūlīt būs. Patiesībā var nekas nesalaboties.
Un mēs nedrīkstam par to dusmoties, mēs nedrīkstam uz to apvainoties, mēs nevaram to ņemt ļaunā, tāpēc, ka vienīgais, ko mēs varam darīt, mēs varam uz paplātes uzlikt piedāvājumu, pateikt, es tev varu piedāvāt salabot savu bērnību, es tev varu piedāvāt kļūt labākam, iemācīties, apgūt. Un šis bērns var ilgstoši ignorēt to paplātu, viņš var ilgstoši teikt nē, un mēs uz to, par to nevaram apvainoties, šim bērnam vajag laiku, un reizēm tas arī var vispār nenotikt. Un tādēļ mums arī jāizvairās no šīs iekšējās vilšanās sajūtas, ka šis bērns varbūt nemācīsies vai nedarīs vai nepieņems lietas, kuras mēs viņam dodam. Attiecībā uz mūsu audžumeitu viss notiek tik ātri, ka arī par to es esmu pārsteigta. Un, protams, ir daudz dažādu problēmu. Mūsu audžumeita nezin, kā uzvesties sabiedriskās vietās. Viņa var pieiet pie seša vīrieša, paņemt viņu aiz rokas un paprasīt, ko tu dari. Viņa var aiziet līdzi, jebkuram cilvēkam, viņa uzreiz iet visus apķert, uzreiz visus samīļot, viņa var ārsta kabinetā sāk rakņāties pa mantām uz galda saliktajām un tā tālāk un tā joprojām. Tādu normu, kuras mēs ievērojam, viņa nepārzina, jo viņa ir 4 gadus pavadījusi pāris telpās. Viņas dzīve ir bijusi telpās. Viņa nav bijusi nekad kinoteātrī, zaudārzā. Un pat es arī jautājums, vai tas vispār kaut ko mainīt, ja tev nav blakus cilvēks, kas ar tevi vakarā parunātos un pateikt, nu, kāpēc tu esi apbēdināts, kāpēc tu esi sāpināts. Piemēram, viena no mūsu meitas lielākajiem priekiem visā šajā laikā bija pirmdienā es viņu modinu uz skolu, saku, celies, dosimies, nāc, paēdīsim brokastis. Viņa apsēžas pie galda, viņa saka, tu mani pamodināji. Saku, jā. Tu mani pamodināji uz skolu. Saku, jā. Mamu, tu mani pamodināji. Saku, nu jā, tu mani pamodināji, lai es iet uz skolu. Viņa, tik laimīga. Es vienkārši nesaprotu, kur ir jums tas liekas. Jūs zināt, kāpēc? Ja? Jo es īsti nesaprotu. Mans pieļāvums, ka viņi ir kaut kur kādreiz redzējusi šo skaisto ainu no filmas, kur mamma ar teiti no rīta saka, mīnā meitiņa celies, mēs iesim, tu iesi uz skolu, nāc paēt brokastiņas. Un viss tādā skaistā ritmā un solī dodas uz šo skolu. Šim bērnam tā ir pasaka. Mums tā ir ikdiena, normāla lieta, pamodināt savus bērnus, aiziet uz skolu. Šīm bērnam tā bija pasaka, tas bija vienkārši kaut kāds kulminācija viņas dzīvei. Un šie te prieka viņai ir katru dienu, viņa ir tāpēc tik elementārām lietām, kuras mēs laikam pat nevaram apzināties. Bet ārpus tā mūsu audžumeita ilgstoši ar katru vakaru gaisi gulēt raudādama, jo atnāks vilks. Kas tas ir, es nezinu. No psiholoģijas viedokļa tas nozīmē, ka bērns ciets no vardarbības. Ko tas īsti nozīmē? Es domāju, ka mēs meklēsim vēl ar speciālistiem, kas tie par vilkiem, kas nāk naktī, no kā viņa baidās. Bet nu jau 4 dienas mūsu audžumeita iet gulēt mierīga. Un tā ir vienkārši, tas ir panākums, kas ir tik patīkams, jo ziniet, cik sāpīgi ir pateikt, ne, dārgā, viss tev ir jāiet gulēt, tu ej viena pati gulēt, guli, un es tev tur pastāstu, ka tur nav nekāda vilka, durvis ciet, logi ciet, viss ir kārtībā. Tu ej, protams, tu dzirdi, kā tas bērns raud. Kā ir gulēt, ka tev, un tu nevari viņu nomierināt, tu to nevari izskaidrot, es nezinu, kas tur notiek tā bērna galvā. Tādēļ tas ir ļoti liels miers, ka beidzot šīs asaras ir pazudušas un viņa ir, un viņa starp citu ir tagad priecīga, ka viņa ir liela meitene, kura viena pati guļ. Un viņai tas ir tāds liels lepnums, jo mums ir 2 mazi bērni, bet viņa ir tā kā lielā meitene. Es viņai bieži saku, ka viņa ir mazā mamīte un ka viņai ir bišķiņ man jāpalīdz kaut kādās lietās. Un tad viņa tā kā sāk apzināties to, ka, kāda ir viņas loma šajā ģimenē. Jo pirms tam viņa tā kā mēģināja būt mazais bērns, un tad viņi tur meta kūleņus ar maziem bērniem, kas, protams, arī to var darīt 8 gados, nekāda problēma, bet mums bija ciemiņš, un mūsu mazā 4 gadus vecā meita sāka tur rādīt trikus, un tur pacēla kāju, un 8-gadīga audžumeita skatās, viņa ar tā var, viņa ar sāk tur, un mūsu viesimies rīktīgi pa muti ar kāju, ja, jo viņa savu ķermeni vienkārši nejūt. Viņa ir pieredze, ka viņa bija mazākais bērns bērnamā, un tagad viņa ir lielākais, un viņa ir tik milzīga atbildība. Protams, mēs viņai neprasam pildīt nekādus mājas darbus, par to nav runas. Kas ir 2 lietas, par kurām es gribu runāt attiecībā uz mūsu audžumeitu? Viena lieta ir, kā būt labam bērnam. Mūsu audžumeita ļoti bieži pielabinās mākslīgi.
Tas nozīmē, viņai ļoti patīk nākt mīļoties un teikt, es ļoti mīļa un tā tālāk, tas viss tā ļoti mīļa un sirsnīgi, bet šī pati metode tiek izmantot arī tad, kad viņai kaut ko no mums vajag. Piemēram, es viņai ļoti garšo banāni, un es esmu vīrs atved banāns, un tagad taisu vaļā šo iepakojumu, viņai pasitās uz tiem banāni, un tu esi tik mīļa, tu esi tik mīļa, es saku, nē. Ja tu gribi banāns, tad tev ir jāpasaka, ka tu vēlies banānus. Tu arī esi mīļa, tas viss ir lieliski, bet, lai iegūtu banānus, nav jāsaka šie vārdi. Un tā tad notiek ikdienā. Un tad ir tā, ka mazie neklausa. Un es sāku dusmoties mazajiem, saku, tāši tā nedrīkst uzvesties. Un tad viņi tā arī novērtē. Viņi atnāk, saka, bet es esmu mīļa, bet es klausa vai nē. Viņi tagad ies gulēt, ja? Viņi tagad ies, jo es tā kā klausies un neiešu. Un tad ir šādas visādas tādas mazas uzvedībiņas un otrā lieta ir slēpta agresija, ko es esmu novērojusi. Tas nozīmē to, ka viņa nekad nedusmojās atklāti, viņa nekad nepateiks, ka viņa ir dusmīga, ka viņai tur tie mazie bērni krīt uz nerviem un vispār visa pasaule krīt uz nerviem, vai ka viņa ir sāpīga, vai ka viņa ir dusmīga, vienalga. Un tad viņa to izsaka nedaudz citādāk. Viņa aiziet ap stūri, un tad viņa to mazo var tā pagrūst. Var bišķiņi iesist. Bet es negribu teikt, ka mūsu meita, auģa meita ir agresīva. Viņa ir pilnīgi normāls dusmu lēkmes, kā jebkuram bērnam, arī tāpat kā mūsu mazajiem bērniem. Bet viņai tas vienkārši notiek ļoti klusītēm. Un no mūsu skatu punktu, no pieaugušo skatu punktu reizēm liekas, no ko tie mazie bļauj? Kāpēc viņi pēkšņi sāk sist mūsu auģa meitai? Kur ir problēma? Kāpēc viņi ir tik agresīvi palikuši? Bet kā izrādās, auģa meita ir pakluso bišķiņ, tur paspiedusi mazajiem nervus, ja, un nedaudz ir viņus tur pagrūstījusi vai kaut ko tur. Viena lieta, ko es novēroju, viņam pieņasim, pienāca pie mūsu auģadā, un viņa atnāca, un viņa vienkārši sāka stumties viņam virsū. Kāds no malas izstās, nu tas izstās tā, ka tas mazais vienkārši sāka sist to lielo, un liekas, nu kur ir problēma, ka Dievs pārtrauc, kāpēc tu esi tik agresīvs? Bet mēs nepamanam to momentu, kad šis lielais bērns spiežas virsū. Tāpēc, un tad ir jāvelk ārā un jāsaka klausies, nu tu saproti, ja tev tur mazais bērns nepatīk, tad mums ir jāapsēžās, mums par to ir jāparunā un tā tālāk un tā ir projām. Kāpēc es runāju par šo pielabināšanos un par šo slēptu agresiju, jo parunājot ar citiem auģu vecākajiem, es uzzināju, ka tā ir pilnīgi normāla lieta. Tas ir tas, ar ko saskarās auģu ģimenes un adoptētāji un aizbildņi. Un tas ir tas, ar ko iespējams daļai no jums nāksies saskarties. Tātad. Sātri. Jā, nu, auģa meita pie mums tur citur jau 3 nedēļas, un progress ir milzīgs visās iespējamos veidos, bet es nevaru teikt, ka viņa jūtās droši. Es domāju, ka viņa vēl ilgi nejūtīsies droši, un vēl ilgi viņa nejūtīsies labi tādā pilnīgā 100% izpratnē. Labā ziņas, ka viņa negrib atpakaļ uz bērnamu. Tas nozīmē, ka mēs tā kā kaut ko daram labu un pareizu, un jo daudzi laikam grib... Mums tā sabiedrība ir sadalīta tādās divās daļās. Es negribu runāt par auģu ģimenēm kā par vienīgo formu. Runāsim par ģimenēm, kuras vienkārši uzņem citu vecāku bērnus. Ka tā tad daļa saka, ka tā ir finansiāla lieta vai tur kaut kāda tur ieinteresētība tajā ir. Un otri atkal ceļ debesīs, visas auģu ģimenes un aizbildņus un tā tālāk. Mums vajag saprast, ka vispār tam visam ir vidusceļš. Pats formāts, ka kāda ģimene uzņem bērnu, tas nav tas galējais labums, jo ģimenes ir dažādas. Aizbildņi ir dažādi, adaptētāji ir dažādi, un auģa ģimenes ir dažādas. Tāpēc mums vajag tā kā mēģināt maksimāli objektīvi saprast, kas ir kas, un es aizmirstu, par ko es gribēju teikt. Labi, tad es ķeršos pie tās pēdējās daļas, es atvainojos. Es mēdzu aizrunāties. 3 jautājumi, kurus es gribēju noslēgumā pārunāt, divus no tiem, ar kurus es tā kā gribētu raisīt diskusiju, bet es gribēju vispirms vēl veikt tādu kā kopsavilkumu, kāda tad ir dzīve bērnamos. Pirmais ir, ja mums liekas, sākotnēji es domāju, labi, bērnam ir tātad nesagādā tādu psiholoģisku atbalstu bērniem, bet viņi sagādā fizisku atbalstu bērniem. Tātad, mūsu bērnam nekad nebūtu dibens bijis noziests ar briliantu zaļo, un mūsu bērns nekad nesatītos tā kā nekad mūžā neēdis. Tātad, nevienmēr šī sistēma pat nodrošina pat pašus pamatus.
Tas ir pat, mēs nerunāsim par kaut kādu emocionālo attīstību, garīgo izaugsmu un tā tālāk. Bērniem nav vārda, viņiem nav personības. Tas ir vienkārši daļa no kaut kā, tu esi viens no, tu neesi personība. Tev nav tāda, jā, nu šis mums ir emocionālāks bērniņš, jā, nu kā mēs paši savus bērnus saucina, nu mums te ir bišķiņ jāņem vairāk, šis ir vairāk emocionāls bērniņš, šis ir mazāk, šim ir tādas īpašības, nav tādas individualitātes tam bērnam tajā sistēmā. Bērniem nav sāpju, kuras viņi drīkst parādīt, viņi nedrīkst parādīt sāpes. Tev sāp, aizver muti un sēdi, jo tas, kurš izdveš skaņu, ir tas sliktais bērns, tas, kurš sagādā problēmas darbiniekiem. Tāpēc tas nav vērti, un tu neesi ērts. Vēl tāds īpašs trauma, kas droši vien vīriešu dzimtas pārstāvjiem būtu vissāpīgākā, naids pret pieaugušām sievietēm, vispār pret sieviešu dzimumu. Mūsu auģu dēls sākotnēji, kad ieraudzīja sievietes durvīs, viņš panikā muka pie mums, viņš leca klēpī, viņš nevarēja tos pirmo stresa momentu pārciest. Un tas pats nesen notika ar mūsu auģu meitu. Pie mums bija divas sievietes ieradušās ciemos, un viņa ieraudzīja, viņa sastinga, un es nekad mūžā tādu mūsu auģu meitu neesmu redzējusi. Jo sieviete izņem no ģimenes, sieviete aizved uz bērnamu, sieviete aizved no bērnamu slimnīcu, no slimnīcas uz bērnamu, un atved atkal uz auģu ģimeni. Un tas ir tāds interesants paradoks, kā tas viss, tas tēls, kā viņš veidojās. Bērni guļ vieni, savas sāpes pārdzīvo vieni, tas nozīmē, ka šie bērni, nu, tas visvairāk attiecas, protams, uz mazajiem bērniem, kad viņu sāpes tiek apklusinātas un viņi vairs nemāk raudāt, bet tas ir kapseļu sižetā ļoti labi redzams. Pasaules iepazīšana ir minimāla. Mēs varam runāt par, man ļoti ilgi nācās mūsu audžmeitai stāstīt, kas ir zemeslode. Viņa sāk skatījās uz zemi, viņa saka, šī ir zemesloda. Un mums liekas tik elementāra lieta, jo mēs saviem bērniem kaut kur visu laiku grāmatās, kaut kur tas pavīd, bet šiem bērniem nav elementāras kaut kādas sapratnes par elementārām lietām. Bērni nedrīkst cīnīties par sevi, nedrīkst cīnīties par savu viedokli, jo arī tas ir slikti. Ir jābūt absolūtai paklausībai, nav vietas personībai. Tu esi vainu labais, vainu sliktais, tu nevar būt kaut kas pa vidu. Un, ja tu pielabinies, tad tu esi mīlulītis. Tātad mums šiem bērniem ir divu veidu uzvedība lielākoties. Tātad vai nu tu iegūsti uzmanību esot mīļš, vai nu tu iegūsti uzmanību esot slikts. Un tāpēc arī ir tie labie un sliktie, un arī bērnam darbinieki ļoti bieži iedala. Un ja mēs ieklausamies, ko vispār sistēmā strādājuši cilvēki saka, viņi vienmēr saka, nu šis ir labs, šis ir labs. Tiesmēr viņi domāšanai vajadzētu būt tādēļ, ka viņi visi ir labi, bet ja tev kāds nepatīk, iespējams, tu viņu vienkārši nesaproti. Un vēl tāda, kādas ir bērnam bērnu galvenās vērtības, tas, ko mūsu sabiedrība dara ar sistēmas bērniem un bērnam bērniem, mēs pie viņiem dodamies, lai aizvestu viņiem drēbes un aizvestu viņiem saldumus. Un tas arī patiesībā ir tas, par ko mūsu audžmeita caurām dienām runā. Saka, vai šī ir man dāvana, vai tu man šito dāvini, vai tu man iedos konfektes. Tās ir galvenās vērtības, tas ir galvenā viņu sajūta, kā viņus mīl vai viņus nemīl. Un abiem bērniem mums ir bijušas šausmas mazgājoties, un mūsu bērniem ir bail no ūdens. Un mūsu audžmeitas pirmais jautājums, dodoties prom no bērnam, bija, tev ir mājās siltais ūdens. Kā šāds jautājums var rasties, braucot no iestādes, kurā it kā taču viss ir nodrošināts. Kā var rasties šis jautājums? Kā var pusotru mēnešu vecam bērnam būt histērija esot ūdenī? Man nav atbildes, es nezinu. Un, protams, noslēgumā galvenais, ka šiem bērniem nav, viņiem nav ticības sev un saviem spēkiem. Viņi patiešām netic, ka viņi kaut ko var, viņi netic, ka viņi kaut ko spēs, viņi netic, ka viņi ir kaut kas. Tāpēc cilvēki, kuri kaut kādā veidā saskarās ar šiem bērniem, man jums ir lūgums, neaizmirstiem pateikt, ka viņi ir forši, ka viņi ir skaisti, ka viņi ir gudri, ka viņi ir talantīgi, ka viņiem tas sanāca, ka viņiem sanāca uzkāpt uz kociņa. Super, sīkums, bet šiem bērniem tas ir fantastiski. Un no mūsu pirmās tikšanās reizes audžmeita atcerās tādu lietu, viņa saka, es viņai rādu bildes, kur mēs esam kopā, es saku, nu atceries šo reizi, viņa saka, jā. Un tu visu laiku darīji šitā, jo es vienkārši priecājos par visu, ko viņi darīja.
Tā kā tas arī no manas puses viss, un tas, ko es vēlētos aicināt uz diskusiju visus, ir pārunāt audžu ģimeņu portretu un sistēmas bērnu portretu. Ja runājam par Latvijas audžu ģimeņu portretu, tad es vēlos vispirms bilst to, ka Latvijas audžu ģimeņu audžu vecāku vidējais vecums ir 55 gadi. Tas nozīmē, ka pēc 5-10-15 gadi šo ģimeņu paliks ļoti maz. Un ir jautājums, kur krīzes situācijā šie bērni nonāks. Ja mēs vēlamies samazināt bērnamos mītošo bērnu skaitu, tad mums ir jādomā arī par audžu ģimenēm, vai par aizbildņiem, vai par adoptētājiem. Bet jebkurā gadījumā mums ir jārisina jautājums, kur šie bērni nokļūs. Es vēlos arī no savas puses teikt, ka mums ir jāpārtrauc domāt stereotipizēt par audžu ģimenēm, ka tās ir tikai ģimenes, kuras dzīvo laukos, audzē govis un ņem pieņem uzreiz 6 bērnus. Šīs arī ir lieliskas ģimenes, es nevēlos neko sliktu par to teikt. Tas ir viens no veidiem, kā mums tiek atainotas šīs ģimenes. Bet ģimenes varbūt arī pilsētā dzīvojoša ģimene, kura turpina savu karjeru, kura darbojas kaut kādā savā privātajā biznesā, ceļo, es nezinu, vēl ko dara, nezinu, nesā firmas drēbes un tā tā, ka tāpēc mēs nevajag sašaurināt to iespēju, kā to var darīt. To var darīt jebkurš. Jebkurš cilvēks var uzņemt savā ģimenē vienu bērnu. Un nu, mans aicinājums būtu slavenībām un valdības cilvēkiem ne tikai runāt par to, kas mūsu sistēmas bērniem ir nepieciešamas ģimenes, bet arī iesaistīties un parādīt ar piemēru, ka jebkurš var kļūt par atbalstu šiem bērniem. Paldies! Paldies, Elīna! Ļoti labi! Saturs pāri visam mums gal galā nav jāpakaļojas formas diktātam, jo par to arī viss stāsts, vai ne? Mēs saturs pāri visam. Nu, ko mums ir mirklis pienācis, kad ir pusstunda, mēs pulkstenis 15.00 nenoslēgsim, bet mazliet vēlāk, tad mums ir pusstunda laika sarunai un jautājumiem arī jūsu komentāriem. Man vienīgais lūgums, ņemot vērā, ka mums ir šeit mikrofons, tad tie, kas vēlās uzdot jautājumu vai ko bilst, paceliet roku, es spiešu jums klāt un arī tad bilstiet, kas jūs esat, lai mēs zinām, par ko ir runa un tad jau visi draudzīgi vedīsim sarunu. Labdien, es esmu Dainis, man ir 5 bērni. Jautājums ir saistīts ar ģimeni un bioloģiskiem vecākiem. Es esmu par to domājis, ka tas noteikti nav vienkārši, un tas no kādas ģimenes cilvēks nāk, bērns nāk, tas rada saistību. Tas rada vai nu brīvību nākošajā dzīvē vai saistību. Un tāpēc man bija ļoti tieši tās domas, kas bija Heilingeram, ja, kas ir viens no ģimenes tādiem vadošiem psihologiem, un kas ir arī, zināmā mērā, tās kristīgas tās domas ir. Man, es negribēju teikt priekšā, bet man ļoti interesē arī, kā jūs, kāda pieredze ir, ko jūs bērniem sakat par viņu bioloģiskiem vecākiem. Un ja gribēsiet, es pēc tam pateikšu, ko saka Heilingers. Jūs jau iemetāt tādu āķi, ka, protams, ka mēs gribēsim. Jā, tad jautājums ļoti konkrēts, tad jā, bērni un bioloģiskie vecāki, kurš uzņemsies to? Nu, varbūt es varu sākt, un jūs vēl pieliksiet no sevis. Tas, ko mēs piedzīvojām zvaniekus, man liekas, kāds jau arī to teica šeit, ka ir svarīgi radīt stāstu. Katrā vecumā ir atšķirīgs stāsts, atbilstoši bērnu vecumam un tas, ko viņš vaicā. Tātad mans mazs bērns nekad negribēs zināt tīri detaļas, kad atveda, kas atveda, vai ne, kur mana bioloģiskā māma dzīvo, ko viņa dara. Bet tas svarīgais, no maz, ja tas ir mazs bērns, bet arī, protams, lielam bērnam radīt skaistu stāstu, jo viņš visu cieņu izrādīt viņa vecākiem, jo pateicoties viņiem, viņš ir. Un tas ir tas skaistākais, kas var būt. Un es tā atceros no vienas zvanieku loka aizbildnes, kura man vienu dienu zvana un saka, ārprāts, manai meitiņai, viņa gāja vēl bērnu dārzā,
kādu 5-6 gadi, kāds pateica, ka es viņu paņēmu no bērnam šausmas, ko lai es viņai saku, es vēl neko viņai nebija teikusi līdz šim šausmas. Un es teicu tām, tagad tu apsēdies un ātri radi šo stāstu. Ko lai es radu, ko lai es saku? Un tad mēs tā ātrumā izdomājām. Es saku, kas tam bērnām patīk? Sunīši, viņai šausmīgi sunīši patīk. Es saku, tev ir tai stāstā jāieliek sunīts. Un viņa tiešām radīja brīnišķīgu stāstu. Es tā nevarēšu jums atreferēt, bet tai stāstā bija tas skaistākais, tas sunīts. Un aizbildni izstāstīja meitenītei, ka jā, viņas ir satikušās citā vietā. Tas bija tāds nams, kur bija daudz bērniņu. Jā, viņa nebija viņas vēterā. Viņa bija kādai citai mammītei un kaut kā viņa iepintur to sunīt. Un viss. Un tai meitenītei uz to brīdi pilnīgi pietik. Viņai bija tā pārliecība skaidrs. Viņai bija drošība skaidrs. Mamma zina, kā es tas nokļūs, viss skaidrs. Tā kā, nu, protams, lielākiem bērniem arī, bet vēl ar vienu tas izejas punkts ir tā cieņa pret to, pret viņa vecākiem un tā pateicība, ka viņš ir. Un tas ir tas svarīgais. Vai kāds vēl grib piebilst kaut ko par stāstu? Mūsu pusotru gadu vecajiem nu jau 2 gadus vecajam audžadēlam, ir izveidots fotoalbums. Un tajā fotoalbumā ir redzami gan viņa vecāki, gan viņa vecvecāki, gan viņa onkuļi un tantes un viņa pusmāsas. Un šobrīd mēs, viņam ir 2 gadi, viņam nav jautājumu, tur vienkārši cilvēki, ja, kas ir albumā. Viņam pagaidām nav jautājumu, bet tajā brīdī, kad viņam būs jautājumi, ir šis fotoalbums un viņam ir skaidri un gaiši saprotams, kas ir viņa ģimene. Runājot par mūsu audžmeitu, viņa ir pieteikuma laba atmiņa, lai viņa atcerētos, kas notika viņas ģimenē pirms 4 gadiem. Un viņa mums ļoti daudz stāsta par savu ģimeni. Viņai ļoti skaidras atmiņas, un tās atmiņas ir tādas divējādas. Viņa var pastāstīt par to, ka viņa ir stāvējusi, piemēram, pie loga, viņa ir bijis ļoti augsti, ka viņa ļoti gribējusi ēst, un mamma nebija mājās, un viņa ļoti gaidīja šo mammu mājās. Bet tajā pašā laikā viņa nesasaista, ka tas ir kaut kāds pārdarījums no mammas puses, ja tāda, nu, kaut kādā ielaista situācija. Viņa atceras savu mammu kā ļoti mīļu cilvēku, un tēti viņa atceras kā ļoti mīļu cilvēku, un tas ir tik pozitīvi, jo kas var būt fantastiskāks kā vecāki, kā bērniem domāt, ka viņiem ir bijuši fantastiski vecāki, tas iekšēji ir tik svarīgi, jo tevi ir izveidojuši fantastiski cilvēki. Bet ja mēs iedomāsimies situāciju, ka mēs sakam, nu, kad mums saudžu bērniem vecāki ir tādi, tas automātiski nozīmē, ka mēs sakam, ka arī tu esi tāds. Tāpēc man ir prieks, ka tas pirmsākums mūsu audžu bērniem ir tāds, ka viņi mīl savus vecākus, un mēs ar to arī turpināsim. Viņam ir bijuši lieliski vecāki, kuriem kaut kas dzīvē, protams, nav aizgājis. Tā kā mēs varbūt visi būtu cerējuši un kā viņi paši būtu vēlējušies, bet mums visiem dzīvē ir bijušas situācijas, kad mēs varējām noiet no ceļa. Vienkārši kaut kā tā sagadījās, ka mēs nenogājām. Šiem cilvēkiem vienkārši tā sagadījās, ka viņi nogāja un nebija atpakaļ ceļa. Tāpēc mēs neesam tiesīgi nosodīti. Paldies. Jā, mēs noslēgsim ar jūsu komentāru un pēc tam ņemsim nākamo jautājumu. Man sirds priecājās vienkārši, cik jūs esat brīnišķīgi cilvēki un sirds mums pasaka priekšā to, kas ir arī zināma mērā patiesība. Heilingers iesaka, brīdina pareizāk sakot, ka būs kaut kāds vecums bērnam, ka viņš sāks aizdomāties, kāpēc viņš nav ar saviem bioloģiskiem vecākiem. Un šī saite, pagātnes saite un zināms sāps un pārmetums kaut kāds iekšējā sirdī, viņš var nebūt aktualizēts prātā, bet viņš būs noteikti dvēselē. Ja? Un tad tas, ko Heilingers saka, ka un es izskaidrošu to ar ļoti, ļoti ekstremālu situāciju, bet ir kaut kādas pārvestības moments vienmēr katram bērnam, kas ir atstāts no saviem bioloģiskiem vecākiem. Bet tas ekstremālais moments bija, kā dzīvot bērnam, kurš ir
radies, piemēram, izvarošanas rezultātā, kā viņš spār var dzīvot pilnvērtīgu dzīvi un būt laimīgs tajā dzīvē, jā, jo viņš zina vienkārši, kad viņa mamma izvarojas kāds. Un otrs ekstremāls nu, gadījums bija, piemēram, ja ir vecāks bijis, nu, tas ir sevišķi Vācijas ģimenēs, pēc kara vecāks bijis, piemēram, ir koncentrācijas nometnē, jā, un rodās bērns tādā situācijā, kā vispār to cilvēku var, lai viņš dzīvo, jā, un tad tas... Tā rekomendācija, jā, ir tāda, ka Dievs radīja tevi caur to cilvēku. Un tev jāmīl un jābūt pateicīgam bioloģiskam vecākam, jo Dievs viņu izvēlējās. Tādā veidā tu radies, jā. Un tad tas, tā bedra, kur var iekrist, jā, ka mēs sākam vērtēt, kāds ir tas vecāks, jā. Un tur tās saites, ja, tās saites ir, nu, tā saistība, ja, ir mīlestībā, paldies, ka tu mani radīji, bet nevērtēju, ja. Tas cilvēks ir brīvs no tā brīža, ka viņš pārstāja vērtēt savus vecākus. Tas attiecās uz bioloģiskām dzimenēm, bioloģiskiem vecākiem un audžu vecākiem, bet tas attiecās uz pilnīgi visām. Cilvēks, ja viņš... Vecāks, piemēram, ir alkoholiķis, ja, un viņš tagad domā, es nebūšu tāds, kā tas mans tēvs. Ja, un tad tas nozīmē, ir ceļš un ir divi grāvi. Vai es būšu kā tēvs, vai es nebūšu kā tēvs. Bet dzīve ir plašs lauks, kurā Dievs rada visādas iespējas un ir labi nebūt piesaistītam ja, tam kaut kam. Ja, tā kā es esmu ļoti priecājos par jums un lai jums ir svētīgi visu šī te audzināšana. Paldies, paldies, paldies liels. Mēs mikrofonu nododam tālāk. Jā, lūdzu. Dien. Man Zomers, divi bērni tevs. Jā. Gribēju zināt, kā jūs darbojaties ar tādu lietu, kā bērniem, ko jūs pieņemat, divus, trīs. Kad jūs sākat viņiem teikt, kad jūs esat mamma vai tētis? Bet pirms jūs pieņemiet, cik lielā mērā jūs respektējiet jūsu jau esošo bērnu viedokli, vai jā, vai nē, vai vienkārši atsadiet mājās, sakiet, sveiki jums vēl viens brālīts vai māziņa. Paldies. Ļoti precīzs jautājums, un manuprāt, ārkārtīgi arī cilvēcisks dabas. Jā. Tad, kurš sāks dalīties pieredzē? Varbūt, jā. Normāls jau varēja man pajautāt to individuāli arī. Nu, kurai mēs nebūtu? Evitai. Nu, jūs taču ar saviem bērniem runājat, vai ne? Bērni ir labi, tāpēc, ka ar viņiem tiek daudz runāts. Un tas attiecas par jebkuru dzīves situāciju. Un šī ir nopietna situācija. Un, protams, mēs taču gājām uz kursiem, un mēs nebijām, nezinu, divu mēnešu garumā nedēļas nogalas mājās, jo mēs sēdējām tais kursos, un viņi zināja, kāpēc mēs to darām. Un tas viss tika pārunāts, bet bērni ir ļoti elastīgi, un es nezinu, man tāda sajūta, ka viņiem, nu, tagad es pateiktu, zini, varbūt paņemam vēl divus, tad viņi teiktu, jā, forši, aiziet, nu, es ticu, goda vārds, nu, mēs to nedarīsim šobrīd, bet viņi ir atvērtāki nekā mēs pieaugušie, un ja ar viņiem ir runāts, ja, ar viņi ir, nu, ja viņiem ir veltīts pietiekami daudz laika, vai ne, tas taču ir, ja viņš nejūtas jau ikdienā, kaut kādā uzmanības deficītā, un tad tu atved vēl vienu, ar kuram viņam šī uzmanība ir jāatdala, nu, tad tā, protams, būs problēma, bet ja viņš ir apmierināts ar to dzīvi, viņš jūtas no tevis kā no vecākiem saņēmis visu, ko viņam vajag, tad viņš jau tikpat mierīgi var dalīties ar to visu. Nu, mums nav, nu, dien, tā nav bijusi problēma nevienā reizē, nē. Un tagad arī, nu, Viņi ir atbalstoši īstenībā, nu tagad mums reāli mājās ir tas bēbis, vai ne, un viņam ir savas bēbja vajadzības, un ja man kaut kur ir jāaizskrien, tad vecākais dēls paliek pie viņa tur kaut kādu pusstundu vai reizēm stundu, ja tas mazais guļ, nu viņš to legāli jau drīkst, viņš jūt to atbildību, un mazās meitenes tur ar viņu paspēlējas, tas ļoti dabiski notiek, jā, ļoti dabiski. Protams, ka viņi zina, viņi visas tās detalizētās situācijas zina, viņi zina, ka es tiekos, ka mēs tiekamies ar audžu mammu, pirmā bērniņa mammu, pat viņi bija satikuši, viņi dzīvo tajā situācijā līdz viņiem izpratnēs pieņem ir daudz, nu, viņi iegūst no tā neapšaubām, jā. Jā, Linda. Nu, man būtu daudz stāstu, bet tagad es atcerējos no zvanieku mājām vienu stāstu, kas man pārsteidza. Zvaniekos dzīvo dažāda vecuma,
tur ik pa laikam ir bijis kāds pavisam mazs, un, protams, ir arī šis lielākais vecums, tātad ir ne tikai 17, 18, bet pie mums zvaniekos dzīvo arī puisis, kuram ir nepieciešama uzraudzība un kurš nevarēs nekad dzīvot viens pats, un viņam jau šobrīd ir pār pa 30 gadi. Tā kā mums ir viss vecums spektrs, un viens no pusauģu puišiem atzinās pēc daudziem gadiem, kā viņam kritis uz nerviem, visi tie mazie bērni, kas nāk virsū, viņš atnāk no skolas, un tad viņa mācās viņam virsū, Artur, to pat parāda man šito, un vai mēs nevaram šito, un izējam ārā tur bumbu, un tā, un acīm redzot, viņš tā klusi to piecieta, bet pēc vairākiem gadiem viņš atzinās, cik tas bija labi, cik tas bija vajadzīgi viņam. Ka šie, tātad viņš patiesībā saka, ka tā situācija kopumā bija viņam dziedinoša. Ne tikai, ka viņam ir šie pieaugušie, kas ir viņa atbalsts un drošais plecs, bet ka arī šie mazie bērni, kas viņam it kā krīt uz nerviem un nāk virsū, lien klēpī, kāpi uz galvas, velkais rokas, tur un šur, kā tas salauž viņa brūņas, tas salauž viņa mūri, kuru viņš bija uzcēlis. Un viņš, tas tā bija tik skaista atzīšanās, ka tas viņam bija palīdzoši. Un to es iedomājos arī kādā situācijā, kad viena sieviete, kurai ir trīs dēli un kur bija apsvērus doma, ka viņa varētu kļūt aizbildni, Man teica, ka tomēr viņi to nedarīs, jo vidējam dēlam laikam ir kādi 12, 13, un viņš galīgi nav ar mieru. Jā, un tāpēc viņa tā piekāpsies, ja jau viņš negrib, bet es domāju, ka tur varbūt vajag tāda pieaugušā mazliet viltību, jeb nepadošanos šim pusaudzim, kurš ir šajā vecuma posmā. Un tieši tā daudz runāt, daudz stāstīt, nemoralizēt, stāstīt stāstus par to, kā dažādi bērni dzīvo, kā viņiem klājas vai neklājas. Un es domāju, tas vienmēr ir palīdzoši, ka ģimenē ienāk bērns, un tas ir palīdzoši jebkuram vecumam, kas jau ir. Un katrs vienmēr atklāja kaut ko jaunu, un es tā klausījos, kā Elīna stāst, viņa vesels socioloģisks pētījums, un vispār jau viņa vienu diplomu jau viņa ir uzrakstījusi par to, kas notiek, kad ienāk bērns. Tā kā katras attiecības ir viena augsts skola. Es gribēju piebilst, ka mēs savus bērnus arī ņemam visur līdzi, un viņi ir braukuši uz zvanniekiem un redzējuši, kā tur cilvēki dzīvo, un pēc tam atpakaļ ceļā visu ceļu jautāja, kas tur ir un kā viņi tur un kur viņi radās un kāpēc viņi dzīvo kopā tik daudz, bet viņi visu laiku to laiž caur sevi, un mēs skatāmies televīziju un to pašu zvannieku grāmatu, mēs lielie paši ņēma un lasīja, un atkal bija 100 jautājumi, Ļoti dabiski, bet iegūst, ļoti iegūst. Paldies. Jā, vai mums, jā, lūdzu. Labdien, mani sauc Vija, bet es... Bet vai varētu mikrofonā, lai dzird tajā video ierakstā, jo tam mēs runājam? Ļoti mulsīgi mikrofons. Es atvainojos, es mazliet pagriezīšu to kuģi citā virzienā, bet man 3 gadus ir ļoti... Šis jautājums nodarbinājis, uztraucis, sāpinājis, jo es esmu Ome, Bruna Ome, kā mazais man nosauc, puisītiem, kas drīz būs adopcijā. Un 2 gadu vecumā viņu paņēma no audžu ģimenes, un tur bija vēl veselu gadu tāds ļoti traģisks stāsts, jo ģimene, kas gribēja adoptēt, klikšķis nenotika tik ļoti, ka tā potenciālā māma pateica nē. Un tas bija milzīgs laiks un milzīga trauma, protams, arī bērnam. Bet 2 gadu vecumā mazo paņēma no audžu ģimenes, un viņš bija patiesībā kā dārzenis turēts. Un viņš neprata, ko strīt, viņam bija dot tikai pudele, viņš bija vientulībā spēlējies, nestabili gāja, nerunāja, podiņu lietot neprata, viņam bija alerģija no jebkura ēdienu.
Nu, mēs ļoti smagi, es kā oma biju, nu tā iznāca, ka es biju kā oma visu laiku klātam bērnam, vēl tagad esmu, un tu līdz vienēsim arī 5 gadu jubileju, un arī tās institūcijas, kad beidzot, nu tā ģimene bija, kas par viņu rūpēsies, psihologs teica, nu nē, nu ko jūs, nu jums būs ļoti grūti, un ir jau arī ļoti grūti, ja jūs viņu pieņemsit. Bet kas man sāpināja un nodarbināja, tā bija audža ģimene mās pilsētā, ārē ļoti labklājīga ģimene. Un kādā veidā var neredzēt, ka bērns 2 gadu vecumā neprot sakos cietu barību un nedara to, kas ir jādara 2-gadīgam bērnam. Man ir ļoti grūti saprast, un es domāju, varbūt, ka, kad es ieraudzēju, ka plecs organizējas, varbūt, ka ir iespējams veidot tādu palīdzības grupu, kura drīkst iesaistīties un būt kopā ar bāriņu tiesu un redzēt, kas ir audža ģimenes, jo mani pārsteidz arī Rīgas bāriņu tiesa, kad es tā kā iezīmēju situāciju, un teicu, jā, audža ģimenes ir ļoti dažādas. Un, jā. Un otrs, ka arī tā ģimene, kurā puisēns aug, ka viņa mamma teica, ka ir ļoti grūti sameklēt atbalstu pašiem vecākiem. Ka tad mammai jau ir 40, viņa ļoti ilgaidīja, savu bērni nesagaidīja, un, protams, ka viņai nu, ļoti daudz vajadzētu to palīdzību. Un ka ļoti grūti, es tur mēģinu, jūs esmu pedagogs, un es mēģinu piedāvāt visdažādākās iespējas. Nu, tas, ko mēs esam vienojušies uz bērnu, labāk, ka mēs regulāri vedam pie osteopāta viņu un arī uz kustību terapiju. Un puika aug, un tas notiek ļoti grūti, jo arī, protams, bērnu dārzā nav sajūsmā neviens par tām problēmām, kas rodas, kas ir. Un tad būtu tie divi jautājumi. Kā tad saprast, ka audža ģimene ir pat tiešām audža ģimene, un viņi dara to mīlestības vārdā un bērna vārdā? Un otrs ir, kas būtu tas, pilnīgi rūkstrīts, kaut gan es esmu radus pūlisku uzstāties, kas būtu tas, kas varētu dot atbalstu, bet regulāru atbalstu un zinām un droši atbalstu vecākiem, ja viņi savā ceļā sajūt problēmas vai sajūtas nedroši par to, ko viņi dara. Paldies, paldies. Nevarēju redzēt, ka trīc, tā kā skatījums. Jā, tad divi. Pirmo jautājumu mazliet ieskicējuši to savu viedokli. Es tiešām brīnos par bāriņtiesām, par, es nezinu, nu nav jau tā, ka tu vari paņemt to bērnu, kā audža ģimene aizvest mājās, ieslēgt istabā, un tagad viņš pie tevis tur ir, un neviens nezina, kāds viņš tur aug. Nu, ja tas bija mazs bērniņš, viņš ir reiz mēnesī jāved pie ārsta vai reiz 2 mēnešos, ģimenes ārsts, tātad viņu redzēja, viņš nesaprata, vai ne, jautājums. Bāriņtiesā ir pienākums nākt mājās. Piemēram, mums ļoti daudz reizes jau kopā ir tur dažādu iestāžu pārstāvi nākuši, un es esmu vienmēr gatava arī, ka īstenībā viņiem ir tiesības, jebkurā brīdī pie manas ienāk neaicinātiem. Bet Rīgas bāriņtiesa, nu arī daudz citas bāriņtiesa, nu viņas tādas ir, es nezinu, vai tā ir nenormāla pārslogotība, vai tur ar laiku kaut kāda rutīna izveidojas un vienaldzība vai kā, bet piemēram tagad, kad mums bija nu, tiesa tā kā par to, vai atdot bērniņu mammai vai paturēt vēl pie mums, un man tā bāriņtiesa sieviete zvana, un īstenībā es viņai zvanīju, jo es jau, protams, līdz pēdējiem brīdiem man neviens nepasaka, kāds lēmums tur varētu būt, es nevaru ne saviem bērniem pateikt, nu vai tas mazais vēl būs pie mums pēc nedēļas vai parīt, ja? Es tur zvanu un mēģinu pati saprast, un tas ir, tā arī ir norma, un tas tā notiek. Un viņi saka, nu es aizsūtīšu jums, lai no jūsējās pievarīgas bāriņties tur kāds ieskrien, nu jūs tur aiz to vēlilapu, es saku, nē, nu jūs atbrauciet pati, nu paskatieties, vai ne? Nu tā ir realitāte, un tā pat visticamāk, es nezinu, varbūt arī var pateikt Martukānu, kur te pat sēž, kur par audža ģimenei, man liekas, zina viss vairāk no mums visiem. Nu, ir tās audža ģimenes dažādas, bet tāpēc ir viss šis gads bijis, pagājušais gads, kur mēs aicinām cilvēks, tieši tā kā Elīna teica, un es to neieskicēju tajā savā runātajā, to, ko es gribēju pateikt, tieši tā arī visu cieņu tām mamām, kurām ir 6, 7, 8 un 10 bērnu namī laukos, bērni laukos audža ģimenē, lauki nav nekas slikts, arī pilsētā tā var būt, bet man tik ļoti gribētos popularizēt to, nu, to modeli, ka arī audža ģimene, vai tas ir darbs vai nav darbs, bet tu vari pie sava viena, pie diviem, pie trim bērniņiem paņemt vēl vienu. Neņem 6 uzreiz, nedari to,
kā rutīnas darba. Protams, ja tu paņem 6 vai 5 vai 3 bērnus un visi nāk no tām šausmīgām vidēm, kurās viņi ir auguši, vai no bērnam, kas īstenībā ir vēl briesmīgāka vide par briesmīgāko ģimeni, bioloģisko, nereti, tad nu, tur būs problēmas, tur nevar nebūt problēmas. Tur, protams, tur automātiski būs problēmas, tu juksi prātā, tāpēc, ka nu, mēs paņēmām pirmo bērnu divgadnieku un mēs jau jukām prātā. Ja? Mēs likās, o, tādi gudri, nu, tādi stabili cilvēki, tur viss kārtībā izglītoti. Nē. Nu, pilnīgi vienalga, tur būs problēmas. Tāpēc, protams, palīdzība ir jāmeklē, bet tāpēc arī vajadzētu tik līdz tam līmenim, ka tai bāriņtiesai, protams, mums pirmkārt vajag ieinteresēts bāriņtiesas, kas nevienmēr tā ir. Otrkārt, mums vajag to līmeni, ka tās bāriņtiesas tiešām var izvēlēties. Un ka viņiem nav, viņi tagad, o, viņi atskaitēs smuki, var sarakstīt, ka bērni neaug bērnu namos, bet viņi ir ģimenēs. Bet jautājums, kādās ģimenēs, kādās audžu ģimenēs. Un tas arī šis viens darbas piliens vai divi vai trīs vai desmit, viņi veido priekšstatu par visām ģimenēm. Jā, un man ir sāpīgi, protams, par to, tāpēc, ka tas viedoklis, ka audžu ģimenes, jā, viņas tur paņem bērnus, lai pelnītu, un tagad, ak, Dievs, viņas vēl prasa lielāku naudu, vai ne? Nu, protams, bet redz, tur viņš augt tā kā dārzenis. Protams, nu, tas ir bēdīgi un skumji, bet, manuprāt, tā nevajadzētu būt, un ir visi apstākļi, lai tā nebūtu. Jā, tas... Evita jau pareizi norādīja, ka šis patiesībā ir tāds bāriņtiesas jautājums, bet es ļoti negribētu, ka mēs šodien sāktu cilāt, kura te ir, kura nav, un tas būtu mūsu, mēs visi aiziet mājās ar smagu nastu uz pleciem, jo kādi mēs esam kā sabiedrība, tāda arī ir šīs audžu ģimenes, tāda ir aizbildi, vai ne, visādi, un tādas ir mūsu bāriņtiesas. Bet tā labā ziņa, ka starp visām bāriņtiesām arī ir ļoti skaisti piemēri un ļoti pretimnākoši un sadarbīgi cilvēki. Tas, ko jau arī Ēsterte Klusčukst un Evita pieskārās, skaidrs, ka ir vajadzīgs atbalsts, un tieši tā aizmugurē sēž Ārī, kur pati ir piedalījusies un veidojas atbalsta grupas. Es domāju, ik viens pieaudzis cilvēks, ja viņš sastop savā ceļā grūtības, vienalga kāds tas ir, viņš tūliņ skatās riņķī, kur viņš varētu meklēt dombiedrus. Un tās ir, piemēram, šīs te audžu ģimeņa atbalsta grupas, tur atkal var padalīties un uzzināt, kur kāds ir atradis palīdzību tādā vai šitādā jautājumā. Te jau arī tika pieminēts, ka arī zvanieku mājas vienmēr ir atvērtas un mūsu telefoni vienmēr tiek pacelt, ja kāds zvan un prasa palīdzību un padomu vienkārši vai vienkārši aprunāties par situāciju. Tā kā tas ir tāds, šis palīdzības sniegšana ir tāds nevalstiskā sektora darbs faktiski līdz šim bijis. Un kaut kādas iestrādnes jau ir, vēl es atceros, neatceros, kurš teica, bet ka kopumā būtu ļoti palīdzoši arī, ja vienkārši kaimiņi, vienkārši klasesbiedri vecāki, bērndārs biedra vecāki būtu saprotošāk un atbalstošāk, un tas arī milzīgi palīdzētu kopumā. Jā, un tad mēs pēc tam arī... Es vēl gribēju tikai piebilst, ka man īsti nav skaidrs, kā vispār šāda situācija var veidoties, jo mēs esam audžu ģimenes status iegūši pirms 8 mēnešiem. Pa šiem 8 mēnešiem mums ir bijušas 4 pārbaudes. Tas ir tad, kad patiešām tiek vērtēts, kā bērns uzvedās, ko viņš dara, vai viņš kāp klēpī, vai viņš nāk klāt, vai viņš ēd, vai viņš neēd, vai viņam tiek atļauts ēst. Un tā tālāk, pārbaudes, tas ir īstenībā diezgan neloģiski arī, tāpēc, ka ģimenes ārsts mūsu abus audžu bērnus ir izpētījis no galvas līdz kājām. Tas arī nav īsti saprotams, kā tas var būt. Bet visbeidzot, es domāju, ka varbūt tur vispār situācija ir tāda, ka cilvēkiem nav bijušas zināšanas pietiekamas. Un, diemžēl, apkārtējie ir izvēlējušies neredzēt. Un tas atkal ir jautājums par mūsu sabiedrību kopumā. Ne tikai bāriņtiesa, ne tikai par ģimenes ārsta, bet tajā brīdī, kad mēs kā cilvēki, tas neatiec tikai uz audžu bērniem, tas attiec uz jebkuru arī bērnu, kurš dzīvo bioloģiskajā ģimenē. Ja mēs redzam, ka kaut kas baigi grūti iet, un tā ģimene nevar atrast kaut kādu atbalstu apkārt. Varbūt mēs varam kādreiz būt uz atbalsta plecs un pajautāt, nu, vai es tev kaut kā varu palīdzēt, vai ir kaut kāda nepieciešama palīdzība. Tā kā es domāju, mums ir vienkārši jāuzņemās katram individuāli lielāka atbildība par sabiedrībā notiekošo. Paldies, un mēs
iedosim arī, ja? Un ar to mēs arī lēnā grā noslēgsim mūsu diskusijas oficiālo. Ja, ko jūs man mājat? Jā, labi. Pavisam noteikti. Un tad vēl plecs, un tad arī neoficiālā saruna daļa, jo nav tā, ka mēs uzreiz visi un pazudīsim, bet turpināsim runāt arī pēc tam. Jā, lūdzu, arī. Labdien visiem. Man sauc arī Martukāne. Es pati ar esmu sistēmas bērns, tā kā es no otras puses ļoti labi šo situāciju zinu. Bet man auģģimenes stāsts ir 25 gadu garumā oficiālais, un man vēl neoficiālais. Sāku ļoti agri, kādos 25 gados savā mājā pieņem dažādus nelaimē nokļūšus bērniņus. Pirmiem bērniem es biju trijiem bērniem aizbildne. Bērni, kuri bija auguši no dzimšanas bērnamā, un ļoti precīzi meitenes izstāstīja, kas notiek ar tiem bērniem, kuri mēnešu vecumā, 5 mēnešu vecumā ir ievietoti iestādē. Un teikšu godīgi maniem bērniem, jo vecākai meitai 30 gadi, mani pirmie mazbērni, un tās sakas, ko nodara iestāde, viņas daudz no viņām ir neatgrieziniskas. Un kur tas parādās? Tas parādās tieši tajā apstākļā, ka viņiem ir ļoti, ļoti nežēlīgi grūti rūpēties par saviem bērniem, jo zīdaiņa vecums viņiem ir pagājis, tur, kur viņš ir pagājis. Un daudz lietas šie bērni iemācās pieredzē. Pieredze aug ģimenē viņiem nav. Un tas būtu tas svarīgākais, bet ļoti labi aizskārta pāris tēmas. Viens ir tas atbalsts, man arī šis gadījums izbrīna, bet es tur tagad sāku domāt, vai tur bija pirmsadopcijas aprūpe šiem cilvēkiem, ja 40 gados viņiem nav bērni. Kaut kāda nesaprātne tur ir, un man arī liekas, tas nav normāli, ka nav gājuši un skatījušies. Un es domāju, tie ir atsevišķi gadījumi, jo mūsu sabiedrība ir tāda, kā ir. Un arī tanī brīdī, ka jūs kļūsiet par kādu no uzņemošajām ģimenēm, jums nepieaugs balti spārniņi un imbab galva nebūs. Jūs pārvērtīsieties pūķos, jūs būsiet izdeguši. Un tas ir smagi. Tas tiešām ir smagi, jo, teiksim, tā grupa, ar ko es strādāju, tie ir bērni, kurus citi negrib. Tie ir bērni, kuriem ir administratīvie pārkāpumi, tie ir bērni, kuri ir atkarīgi, kuri dzer, kuri pīpē, kuri kaujās, kurus sabiedrība nepieņem. Un viņi ir brīnišķīgi bērni. Man pat gribas teikt, viņi ir ļoti brīnišķīgi bērni. Un viņi sasniegs to, ko viņi dzīvē sasniegs, jo viņiem ir ko teikt. Lūk, bet par šo atbalstu. Diemžēl tā ir realitāte, ka 12 gadu garumā jauģi ģimeņu kustība Latvijā ir palikušas 600 ģimenes un pusi apmēram ir šajā lielajā vecumā. Un tas, kas man šodien priecēja, man tiešām priecēja, es pirms diviem gadiem Marta sēdēju, man priecēja, ka sēž jaunās auģi mammas. Un viņām ir pieredze un viņām ir ko teikt. Un ka tomēr ir jāsaprot viena lieta, ka ģimenes puse no šīm ģimenēm, ja ir strādājuši 10-12 gadus, Un faktiski viņas ir noguruši, viņas ir uz izdekšanas tās robežas, jo tā atbalsta jau nav bijis. Mēs par to atbalstu esam cīnījušies, un tas ir tas, kas būs nākošais, ka šobrīd startē šai situācijā iekšā plecs un uzņemšies šo rūpi. Ja vaiņodē, kur ir tā viena mamma, kura brūk kopā un nezin, ko ar to bērnu darīt, arī ar divgadīgu vai gadīgu, tad ir šis plecs, ir šis atbalsts. Bet teikšu uzreiz, ka šobrīd tām ģimenēm, kas ir Rīgā, Rīgas pašvaldības, te departamenta pārstāvs arī ir, jau šobrīd nodrošina uzņemošajām ģimenēm atbalstu Rīgā. Jūs varat saņemt psihoterapijas konsultācijas, psihologa, logopēta, viss, kas jūsu bērniņam ir nepieciešams. Pie tam jūs arī atbalsta grupas varat apmeklēt krievu lodā, latviešu lodā, rītā, vakarā, ar bērniem, bez bērniem. Tā kā par to ir Rīga padomājis, bet, diemžēl, Latvijā ļoti daudz, kur nav šī atbalsta. Tad ir iespējas, jā, tas ir zvaninieku piemērs, bet ir arī šobrīd 10 auģu ģimeņu biedrības visā Latvijas teritorijā, kuras arī sniedz pašpalīdzības veidā atbalstu uzņemošajām ģimenēm. Un te es domāju, ka te ir arī faktiski tāds informatīvais atbalsts, ko šobrīd arī darīs plecs, ka tiks katrai ģimenei, katrā viņas vietā piemeklētā iespēja saņemt atbalstu. Un ministrija šogad arī plāno palielināt finansējumu un veidot šādu oficiālu atbalstu tīklu uzņemošajām ģimenēm. Tā kā es domāju, ka šis gads ir saistīts ar tādām faktiski lielām pārmaiņām, gan saistībā ar to, ko izdarīt dot pieci, šī sabiedrības informēšana, un kad šobrīd es jūtu, ka sabiedrība ir pagriezusies ar sevi pret tiem cilvēkiem, kas to ikdienā dara. Un es ļoti priecāšos, ja nosodījumu vietā nāk šī atklāties maidi, tā vēlme palīdzēt un startēs jaunas ģimenes. Jo jūsos ir spēks un jūsos ir vēlēšanās un to, kad jums arī pēc apmācībām nebūs tā gatavā recepte, kā strādāt, tas ir viennozīmīgi.
Bet man gribas teikt, ka pa vecākiem neviens nepiedzimst, un par audžu ģimeni ne tik nepiedzimst, ne pa adoptētāju, ne pa aizbildni. Viņos par viņu kļūst, un tas būs stāsts visa tā laika garumā, kad bērniši būs ģimenē. Bet es gribētu piebilst divas lietas, ko teica šodien meitenes. Paldies jums, jūs, Linda, paldies visi, jūs tik fantastiski. Divas lietas. Vislabākais, ko, kas ir jāatcerās, esot ģimenei, patiesība. Bērni mīl patiesību, arī skarbo patiesību. Viņi ir spējīgi pieņemt savu dzīvi, savu sokropļoto bērnību tikai tad, ja viņi pa viņu zina visu. Un es no viem bērniem visiem septiņiem esmu maksimāli mēģinājusi atrast visus iespējamos radiniekus. Un lai viņi zina, arī tajā brīdī, ja tā meitene atskrien mājas raudādām, jo viņi redzējis, ka viņas tēvs piedzēries paiet garām gadu garumā un nesveicina un nepazīst, mēs esam dziedinājuši to dvēselīti ar stāstu, viņš ir slims. Viņš ir reāli slims meitiņa, viņš nevar par tevi parūpēties. Un man ir daudz brīnišķīgi stāsti, kaut arī šīs meitenes stāsts. Meitene ir ļoti veiksmīga, viņa pabeigusi augstskolu, viņa finanses analītiķis, viņa strādā bankā. Un viņas tēvs ir izārstējies pēc 20 gadiem un var būt tagad kopā ar savu meitu un sniegt viņai atbalstu. Viņam ir jauna dzīve, un man vienmēr ir tā ticība, ka tā saikne ar bioloģiskiem vecākiem tiem bērniem paliks visa mūža garumā. Vai viņš būs adoptēts, vai viņš būs audžu ģimenē vai aizbildnībā, viņi nekad nepārtrūks. Un tā nozīme ir ļoti liela, kā jau te teica pēc Hellingera, bet arī Dievu priekšā tā nozīme viņiem liela. Un es pat iedrošināšu jūs, jo šīs attiecības ar bioloģisko ģimeni būs veselīgākas, jo attiecības jums ar šiem bērniem būs labākas. Jo viņu identitāte ir viņu vecāki, un tas vienmēr ir jāatcerās. Un otra lieta, ko es gribēju pateikt par darbu, te pārsvarā runāju par maziem bērniem, ja? Bet es par cik pārstāvu to pusaudžu grupu, un es zinu daudzas mammas, kas strādā ar pusaudžiem, nu īsti nav tā, kad viņas paņem tos daudzos bērns, bet ir brāļu māsu grupas, diemžēl dabūt, teiksim tā, nu savā ģimenītē pieņemt vienu bērnu, tās izredzes ir mazākas nekā, ja jūs esat gatavi pieņemt divus, trīs, un tad ir runa par ģimenēm, kuras pieņem piecu bērnu brāļu māsu grupas, četru, trīs, un attiecīgi arī tie vecumi citi. Un tad ir brīži, kad ir ārsti, ir administratīvās tiesas, ir policijas, ir, teiksim, tur nodarbības, un vēl kaut kādas visādas lietas. Un mammas saka, vienā brīdī es saprotu, ka es strādāju. Jo man tikos un tikos tas jāizved tur un tur, tikos un tikos tur un tur, un tagad man mēnesis ir jābūt tur, un tagad man ir jābūt vaivaros. Un tāpēc, ja jūs dzirdat, ka tas ir darbs, nu, tas ir, brīžiem arī mamām ir darbs. Un es domāju, ka šobrīd tas, kas tiek domāts par specializētajām ģimenēm, tad šīs būs tās ģimenes, kurās būs vai nu ļoti slimi bērni, vai šīs brāļu māsu lielās grupas, un kur tiešām vienam vecākam būs jābūt nestrādājošam, lai visus tos nepieciešamos pakalpojumus šiem bērniem rehabilitācijai spētu nodrošināt. Un paldies jums visiem, ka jūs esat atnākuši. Es domāju, ka ja kādam būs kādi jautājumi droši, bet es arī jūs gribu iedrošināt. Un tas mans, tas, kas liekas, tas svarīgākais, kad ja arī būtu jāpagriež tā dzīve apakaļ, un nu, tās visas negulētās naktis, tās asaras, tās sāpes, tās visas policijas, tie visi apmelojumi, ko es savā dzīvē saņēmu gan no bērniem, gan no apkārtējiem, es neko nemainītu, jo tas iegūmas ir daudzreiz lielāks. Ja? Un man ļoti patika, Ester nolasīja vēstuli, ja? Man tāds vēstules ir daudz. Es viņas glabāju 25 gadus, no pirmajām vēstulēm, un viņas ir tās, kas to paskaties, ne taču bija vērts, un tas ir forši. Paldies! Paldies liels! Un, jā, plecs. Jā, plecs. Es aicinu priekšā, plecs pārstāvi jau kamēr nāk plecs Madara, es gribēju pateikt kaut ko tādu reālu. Un kaut kas tāds reāls sēž tur kreisā pusē. Tā ir Andrija. Psiholoģi, kas strādā un milzīgi palīdz un ir ieguldījis šobrīd laiku Jelgavas pilsētas bērnamā. Jā, tas ir tas pats skandalozais bērnams, kurš pagājušā gada sākumā publiski parādījās uz paplātes un tur gāja traki. Un kas ir tas reālais? Tas reālais, ka ir jauna vadītāja, viņas palīgs ir Andrija un viņi meklēš saviem bērniem ceļu ārā no šīs iestādes. Viņu lielais sapnis ir, ka viņas vienreiz varētu aizslēgt tā nama durvis
jo viņš ir tukšs. Un tas reālais ceļš, varbūt, varētu, ko es aicinu jūs, ir šī viesģimeņa būšana. Kā, ja jūs kāds esat apsvērs domu, ka jūs varētu, tad šis varbūt ir viens no veidiem nokārtot savā dzīvesvietas bāriņtiesā izvērtējumu par viesģimeni un doties vienkārši ciemos pie šiem bērniem, iepazīties, Andri visu izstāstīs, kas un kā, un tur ļoti jauk vadītāji Inese, un tas ir kaut kas reāls, ko jūs varat apsvērt šovakar. Reāls ceļš un reāli ceļamais. Jā, plec un tad mums liekas. Sveiki. Tad es pārstāvu atbalstu programmu plec. Mans vārds ir Madara Bungša. Un jā, tas, kā plec radās, arī ir no visa daļai tā, ko te jau minēji par to, kas ļoti daudz nāca, interesējoties par šo tēmu un meklējot kaut kādas atbildes un ceļu par to, ka pietrūkst atbalsta kaut kādā mērā. Pietrūkst atbalsta īpaši pēc tam, kad bērniņš nāk ģimenē. Ka tu paliec viens, ka tu nezini, kas tev pienākās, tu nezini, ko tev prasīt, tu nezini, ka tu vari prasīt kaut kādas konkrētas lietas. Un tad es nezinu, varbūt, ka cerams, ka daudz no jums arī ir dzirdējuši par Dod 5, kas bija tāds pamatīgs atspēriens plecam, lai izskanētu šī iespēja, kā mainīt šo situāciju. Tad, nu, lūk, plec darbojās tādos trīs virzienos. Viens no tiem ir sabiedrības informēšana, ko mēs arī ar Dod 5 mēģinājām panākt, lai ir vispār skaidrība par to, ka šāda iespēja ir un ka tas, ka tāpēc tas iemesls, kāpēc bērni ir tajā bērnamā, ir tas, ka mēs izvēlamies ļoti bieži neredzēt šīs te lietas un ka to bērniņa patiesībā nav miljoniem, miljardiem tajos bērnamos, un mēs esam, viņi ir maz, viņi, un mēs esam daudz, daudz vairāk, un mēs varam viņiem palīdzēt, un mēs varam arī atšķirt tas, ar to informēšanu, mēs varam atšķirt, kā viņiem palīdzēt, vai vieglākā formā, kā te bija viesģimene, vai mentoros, vai kļūstot par audžu ģimeni, vai aizbildni, vai adaptēt, un jā, tad otra lieta ir tieši šis te atbalsts vecākiem, kas ir arī, teiksim, par to saziedoto naudu, ko Dod 5 laikā arī, jau, kas jau tika saziedot. Tas ir atbalsts tieši šīm ģimenēm gan pirms tajā posmā, kad tu eji uz to ceļu, mēs tev varam sniegt šo te atbalstu, mēs arī sadarbojamies ar dažādiem daudziem jau zināmiem profesionāļiem. Arī vidusposmā īpaši tad, kad tev ir visbiežāk jātiek galā ar dažādām juridiskām lietām, jāsaprot dažādi jautājumi, vajadzīgs šis te, mēs saucam par draugu juristu, kurš māk izskaidrot lietas, kā lietas notiek, cik ilgi lietas paņem, kad tu uzzināsi par to bērniņu, kad tu viņu satiksi, kā tas notiks, visas šīs te jautājumi, jo tie jautājumi jau tikai rodās tajā procesa laikā. Kā arī īpaši pēc tam, kad bērniņš jau ir nonācis ģimenē, kad tu saproti, ka tam bērniņam ir tā palīdzība vajadzīga tagad, vai tev ar bērniņu ir vajadzīga palīdzība tagad, ir visi šie tie speciālisti, ārsti, ko jau minēji, un tu nespēji sagaidīt tos savus 2 mēnešus valsts varbūt rindā, un tev tā vajadzīga ir šobrīd nepieciešama, tad nu, ir tā iespēja griezties kaut kur plecā, kur to var saņemt. Un tad trešā lieta, ko plec arī veic, ir izmaiņas sistēmā kopā ar nevalstiskām organizācijām,
mēs arī izstrādājam dažādus jau priekšlikumus, kas tiek virzīti tīri politiskā līmenī, lai nāktu pretī šīm ģimenēm, jo līdz šim varbūt, ka nevienmēr, nevar teikt, ka vienmēr, ka tas ir, ka viss, ko no valsts puses, tas nav, pilnīgi noteikti nav, bet ir pilnīgi skaidrs, ka vienmēr procesus var uzlabot un vienmēr šo te ceļu līdz tam galam un līdz laimīgai bērnībai vai līdz laimīgai ģimenei var kaut kā uzlabot, un tad, nu, lūk, mēs arī veicam dažādas ierosinājumus reformām, kas tiek plānotas apmācību tajā posmā. Un sadarbojamies arī arī valstiskā līmenī, arī ar nevalstiskām organizācijām. Tā kā visus, kas ir, kuriem tiešām interesē un kur vēlas, es aicinu iesaistīties tajā, kļūt par vienu no šīm uzņemošajām ģimenēm. Uzreiz nav jāizdomā, jāizlemj, kas tu vēlies būt. Varbūt tas ir pakāpenisks process. Jā. Paldies. Paldies. Paldies liels. Jebkurš garš ceļš un ceļojums sāks ar pirmo soli, tad plecs ir tas pirmais solis. Jo tas bija tas mans jautājums, ko es gribēju uzdot, teiksim, ja cilvēks saprot, ka ir vēlme lūkoties šajā virzienā, tad vajāt personīgi, ja, un atrast pieredzi stāstu, vai www.plec.lv tur arī var vērsties. Tad, ja? Labi, paldies, paldies liels. Dāmas un kungi, noslēdzošais jautājuma loks bija iecerēts jūsu tā kā viena lielā cerība, ko jūs liekat topošajā gadā, bet, lai raisītos diskusijas arī pēc tam, un mums vēl ir kafija un četri cepumi, līdz ar to tas ir deficīts. Mēs šo jautājumu atstāsim mūsu sarunām pie kafijas tases. Es vēlos teikt lielu paldies par to, ka jūs šodien šeit bijāt, un milzīgu aplausu vētru. Paldies par šiem stāstiem, ar kuriem dalījāmies. Un tagad sākas sabiedriskās sarunas savā lokā. Paldies jums! Nebūvējam kādu brīdi, kad sāksim darboties pa īstām. Īstais brīdis jau ir tagad. Paldies!